Sveiki, mani sauc Kaspars Dubra, un es skatos par futbolu. Tu atgatino mani futbolu, vai ne? Mēs vienkārši vienmēr smējamies, ka es nevaru pateikt vienkārši sniegt. Davai. Sveiki, mani sauc Kaspars Dubra, un es skatos par pāris kausiem. Jā! Un Kaspars ne tikai skatās par pāris kausiem, bet arī ir šeit ar mums, un vispār ir Patreons, un citiem vārdiem sakot, dāmas un kungi, mēs šo gadu sākam apņēmīgi, jo laikam šis būs izlases gads, jo iepriekšējo reizi mums bija Dainis Kazakevičs, izlases treneris, un tagad mums ir dažādu organizāciju kapteinis Kaspars Dubra. Man patika, ka čau visiem, čau Kaspar, uzreiz, davai. Jā, čau. Jā. Tev drīkst, pastāstīsim jaunajiem futbolistiem, alus un futbols ir slikti, bet šobrīd Kasparam ir atvaļinājums, vienu alus kausu var iedzert. Es saku, ka pirmo reizi viesis pats sevi piesaka. Vajag šito ņemt par sistēmu? Vajag ņemt par sistēmu, jā. Bet Kaspar, tev ir atvaļinājums tagad, jā? Tieši tā. Es skatos, ka sociālajās tīklos daudzi mūsu vietējie spēlētāji parādās, tā kā, ka spēlē ārzemēs ir Latvijā. Cik tev sanāk gadā, nu, reāli atpūsties, tā kā, nu, bez futbola? Nu, reāli sanāk vasarā kaut kur 2-3 nedēļas, ja nav izlases spēles vai nometnes kaut kādas. Un pa ziemu sanāk plus mīnus mēnesis, tā kā pusotras, nu, gandrīz 2 mēnešus. Šogad sanāk, ka tev nebūs vasarā, jā? Atvaļinājumā. Pagājušajā gadā arī man nebija. Es sanāku atbraucu, aizlidoju uz nedēļu atpūsties uz Ēģiptu ar ģimeni. Vasarā? Jā. Tu kars. Bija okay, jā. Un atlidoja man uzreiz uz otro, trešo dienu. Es sāku trenēties uzreiz. Tā kā, nu, tāds nopiens atvaļinājums man pavasara nebija. Kaspar, es jau 3 gadus nespēlēju. Kas ir mainījies futbolistu atvaļinājumā ziemā? Nekas. Mēģināt, ja finanses atļauja aizlidot, kur atpūsties. Ja esi labs Latvijas spēlētājs. Un normāli paēst, padzert kaut ko interesantu un paņemt to labāko. Jā, protams, ģimeni apciemot. Tā kā. Bet kā tu tusē? Nevis tusē, bet tas ir, tu tas mēnesis brīvais ziemā ir. Ja? Tu to brīvo laiku, okay, viens ģimene? Bet tu kaut ir draugi vai kas arī ar futbolistiem vai tomēr ar kaut kādiem bišķi citiem cilvēkiem mēģini? Nu, vairāk bez futbolistiem, jo tomēr to laiku kopā izlasē un arī iedzert var, tas jau nekas slīgs, jau nav atvinājumā. Nē, es saku apnīgu futbolistiem. Kad tu negribi aizēt, tev ir atvinājumā mēnesis, jā? Vai bez futbola? Jā, bet vairāk, protams, ar ģimeni un dažreiz gribas uz dīvānu pagulēt un neko nedarīt, tā kā, nu, tas ir normāli. Gribas neko nedarīt un vakaru pavadīt pie televizora, pastīties kaut ko paēst, piparkūks, kaut čipšus un iedzert kaut kādu aliņu. Tu esi legionārs ģimene ar tevi tagad, jo es atceros mēs, ka tur laivā vai kad, ka tu tur bāzē ģimenes nav, tikko piedzima bērns, tas ļoti grūti, es zinu, man arī tā bija tagad ar tevi viskārtībā. Tagad vairāk laika, jā, ar mani un tagad sanāk vaļā tās robežas, jo kad mēs bijām tad sazinājušies, tad robežas bija ciet bija un tagad ir vieglāk, man dokumentus sievai sataisīja un mums tas ir ID vietējais, un mēs mierīgi varam ceļot tur atpakaļ bez nekādām problēmām. 50 eiro bezriska likmēm visiem BetSafe jaunajiem klientiem. Fantastisks koeficentu piedāvājums. Janvārī sasildies ar Āfrikas nāciju kausu futbolā, Australian Open tenisā un Rīgas Dinamo hokejā. Šie un daudz citi aizraujoši sportloti par tavā datorā, televizorā, telefonā vai planšetē. Daudz aizraujošāk kopā ar BetSafe. Mēs esam par atbildīgu spēli. Kristian, pirms mēs ejam tur dziļumos, kur ir labi stāsties, tā jūtu. Kas ir aktuālais līgums, kur tu spēlēsi tagad? Kādi plāni par šito visu? Nu, tagad gribas pirmkārt atgriezties klubā un sākt sagatavošanas posmu mierīgi. Aleksandrija vēl līgums ir viskārt? Man līdz vasarai līgums ir, jā, un tad jau redzēsim tuvāk, kas vasarai nāks laiks. Jo tagad diezgan labi mēs spēlējam čempionātā, jā, un neviens no mums negaidīja to, jo mums ļoti daudz spēlētāji aizgāja prom. Pag, jūs tad esat augšā, jā? Mēs 6. vietā esam, un tur 5 punkti līdz 4. 3. tur 6 punkti plus mīnus, un divas spēles uzvarta varbūt tur. Un no Kaspars spēlē valstī, kurā ir divi futbola klubi Šahtjoru un Dinamo Kijev, ja? Un tad ir visi pārējie. Kaspars spēlē vienā no labākajiem pārējiem klubiem Ukrainā. Tā ir? Es teikšu, ka tagad Dnipro būs ļoti laba komanda un labs treners. Pagad, tur ir Dnipro 1 šitā? Jā, Dnipro 1 tā komanda saucās. Tas ir
tie spēlētāji, kur daži palika no Dņipro, no tās komandas leģendārās, kuru spēlē. Un finālā bija, man liekas, tur bija Ukraiņu fināls. Nebija Ukraiņu fināls. Man liekas, ka nebija. Vai pusfināls bija? Es atceros, ka bija Eiropas līgā kaut kurā gadā. Tagad Aivars kaut kur atradīs ieliks, kā vienmēr. Nē, nē, bija, kā divas komandas UEFA tajā Eiropas līgā pusfinālā, liekam, spēlē. Bet, nu, sanāk, šitā komanda diezgan tādā kvalitatīvā līmenī ir. Un Zoļā arī neviens... Skripnīgs tur vēl strādā? Jā, Skripnīgs arī ir laba komanda. Un tādas nopietni līmeņu komandas kaut kādas sešas ir tomēr čempionātā, kuras ir laba līmeņu komandas. Pirms mēs runājam par sportu, vēl viens jautājums, Kaspar, ir par to sociālajā tīkla visu nodot tā kā uz dēlas, tu esi atklāsts, pat Twitterī esi, ja? Un Dubaja, arī tu šoziem biji Dubajā. Viņš gatavojas pārējai uz Rīgu ar, kas jums visiem ar to Dubaju ir? Vēl liekas, visi futbols bija Dubajā šoziem. Jo klimats vistuvāk un vissiltāk ir Dubaja. Ēģipte, Turcija augsti, Āzija tālu un laikam dārgi. Nē, nav tālu, dārgi, bet ar mazu bērnu. Jā. Un Dubaja sanāk naudas ziņā, lidojums un vispārējais tas laiks un viss okej okay sanāk. Kā tur ar alu? Tur jāpērk iepriekš viss. Jā? Nu, jā, tur uz vietas vai nu pa kosmiskām cenām viesnīcā vai bārā kaut tad kā. Tad sanāca, ka jums bija, sievai bija bērns klēpī, ja tev soma rallija. Nē, sieva, nu, divas sešpaks, viens, otra rokā. Jā, tu likām bērnu un sēdējām mierīgi. Tā kā. Tu var trīs, es nekad Dubajā neesmu bijis tieši. Es arī ne. Tu var trīs vārdos raksturot Dubaju? Nauda. Tās augstceltnes. Ā, daudz tur, jā? Ļoti daudz. Un ļoti daudz viestrādnieku no Indijas jā, un tā tālāk. Jā, kur staigā zilajos kombinzonos kaut kādos gan jau, jā? Nē, viņi strādā tikai, jo vietējie nestrādā uz parastajiem darbiem. Jā, visu, tur 90% ir no... Nesen kaut kur Twitterī bija, ka 11% vietējo tikai tur strādā. Nu, tas ir pirmais, kas iekrīt acīs. Labi. Bet nu ko? Ķeramies stāstiem. Ķeramies stāstiem. Nu klāt, bet zini kā, es domāju, ka jāiedod bišķi backgrounds cilvēkiem. Jā. Nu, kas nezina, Kaspar, varbūt kāds neskatās. Jā, Kaspars Dubra ir Latvijas izlases kapteinis nacionālās. Viņš saka, ka vairs nav. Bijušais. Tas ir uz mūžu, jā. Ja? Tas kā alkoholis, tas ir uz mūžu, jā. Ja? Tad es arī vienu spēli biju, kad A izlase pret B izlase, es biju kapteinis izlasē. Tu esi no Rīgas? Jā. Rīznieks, jā? Kurš rajons? Esmu dzimis centrā, biju, nu, sācis dzīvot centrā līdz 5 gadiem, stabilā. Šeit? Jā, netālu. Un 5 gadu vecumā ar ģimeni pārvācamies uz Mežciem. Un tu arī tagad tur arī dzīvo? Jā, un arī tagad tur vecāki arī? Jā. Ilgvaras Dubra, Ilgvaram Dubram sveiciens. Visa spēles Ventspils sastāvā, kad par Ventspilu vēl runāsim. Ilgvars ir viens, laikam, no tiem, ar ko es spēlēju, spēlētājiem visfanātiskais fāteris, ne? Jā, viņš daudz braukāja spēlēm, gandrīz uz visām mūsu mājas spēlēm, no Rīgas uz Ventspilu braukāja tā kā atbalstās. Mamma un māsa vēl. Jā. Es aizmirstu, kā māsa sauc. Ilona. Tagad laukam pievēlēt. Un reizēm gadās pārpadomu, jo ir vēl viens Kaspars Dubra. Un, YouTube, šim... tu zini, ka ir? Ir vēl viens Kaspars Dubra, jā. Viņš vai čatā arī mums nebija? Nē, čatā, PPK čatā nav, bet viņš... Ir, man liekas, jā. Man liekas, mums viņa nav. Viņš neraksta neko vienkārši. Viņš tikai ienāc iekšā. Viņš bija ir. Jā, viņš mums čatā ir divi Kaspari Dubras, wow. Tāpēc tur var pamatīgi. Tu negribi iepazīties. Mums Ilgvaram vēl viens dēls, jā. Ja, piemēram, meita saka, mēs gribētu parakstīt Kaspar Dubru, lai aiziet tas otrs džeks. Tas otrs džeks. Nē, Fātris gudri darīja, uztaisīšu divus Kasparus, viens sāk spēlēt tašā futbolu. Sāk spēlēt skonto, mafijā? Olimpā. Bet, nu, skola. Jā, IFC, jā, skonto, IFC. Es esmu skonto. Kas tavs treneris 90. Gads, kam bija? Podaļāko bija Sergejs. Kur viņš tagad esmu? Man liekas, viņš supernovā strādā. Latvijā? Viņš bija, man liekas, uz Nagaicevs viņu paņēma uz Lokomotīvu kādu laiciņu, pēc tam viņš Stragino. Stragino, kas kaut kas tāds. Un pēc tam, man liekas, viņš atbrauc atpakaļ. Un... Kas no tavas komandas 90. Gadi pastāsti, kas vēl joprojām spēlē vai varbūt kādreiz spēlē? Ir tūk. Nu, sanāk, mums bija divas komandas 90. Gadi. Mums labs gads bija. Mums sanāk, viena Blīce Biļā jau bija. Maksimēņko. Ā, Daugo, kas virslīgā vēlāk spēlē. Jā, un otrā Blīce bija Podaļāko. Es, Ņemikos. A, tu biji tajā attīstības grupā? Jā. Invalīdu ķipa? Nu, mēs cīnījāmies pa titulu visu laiku. Divas konto. Divas konto, jā.
Un es, Pētersons, Siņeļnikovs. Nu, man liekas, ka izskat tie, kuri spēlē tādā, nu, Latvijas līmenī. Bet tur bija ļoti daudz spēlētāji, kur spēlē. Nabaga Pētersons visu mūžu skonto pavadīja. Nu, stadionā, es domāju. Kā būrītī. Būrītī. Nē, viņš ir Latvijas čempions Daugavpils sastāvā. A, Daugavas jā. Sastāvā. Jā, jā. Kopā ar Ikstenu un kompāniju. Ševiļovs, man liekas, nebija. Jā. Ševiļovs arī, jā. Ševiļovs arī 90. Jā, viņš bija tajā otrajā blīcē pie biļājuma. Okay. Bet lielajā futbola tiegājas ar Olimpu, vai ne? Jā, sanāk, es biju visu laiku skonto. Trāpīja dublieros, man liekas, 15 gados. Nenospēlēja nevienu minūtu tajā gadā, spēlēja tikai pa jauniešiem. Beškarjovs bija treners ar Šarando. Un 16 gadi, kad palika dublieros un nospēlēja visu sezonu. Un 17 gados man paņēma uz Olimpu, jau uz virslīgu. Un pēc gada tu jau kļuvi par čempionu? Pēc diviem. Jo, ja kā es nezinu, Olimps tā bija tāda komanda. Nu, principā tas bija skonto farm klubs. Nu, būsim atklāti. Nu, tas bija skonto farm klubs, jā, tranzīts tajā laikā, kurā bija savākti pāris pieredzējuši veči un jaunie. Jūs no skonto kaut vienu punktu atņēmām? Mēs atņēmām otrajā gadā, kad es biju Olimpā. Atņēmām? Jā, mēs atņēmām. Reakcija bija? Pēdējā spēlē, kad viņiem bija izšķiroša spēle, viņi paliks trešajā vai ceturtajā. Un, man liekas, viņi ceturtajā toreiz paliks. Tas ir stāsts par to, ka jā, tas it kā izklausās un izskatās varbūt nepareizi, ka, nu, farm klubi spēlē. Bet man vienkārši ir pieredze ar tranzītu, kad mēs, man liekas, mēs nevinnējām. Vai vinnējām beigās 1-1 vai ko mani tur, nu, eksperimentēt par kreiso aizsargu, bez palaus vienkārši tur pēc spēles. Nu, tā, es nevaru komentēt, ko viņš teica. Jo, nu, nevienmēr, ja ir labas domas un gribi jauniešiem dot spēlēt, nu, neviens tur neatnāks pie Olimpa un teiks, ka davai. Nebija. Nu, viņiem vēl dubūt motivācijas spēlēt. Nebija nekad tā. Mēs gājām un visi gribēja pierādīt. Tieši otrādi, jā. Protams, jo tev bija iespēja pierādīt sev un parādīt, un nākošu gadu paliks kontā, kā arī notika, kas arī notika toreiz. Mēs nospēlējām nešķirt, un no tās komandas kādas 6 gabali aizgāja uz konto, un tad atnāca Starkovs 10. Gadā. Un jūs kļuvāt par čempionu, un tas mēs, kad ierakstījām vienu no video, tu vari pajautāt, tas gols, kur Tarasovs iesta, un atceries? Kas tur bija, bāc? Viņam piedzima meita, un viņš nakti negulēja, mēs šito atradām. Kā jūs atceries šitādu faktu? Nē, šitādu. 2-2. Nē, to spēles atceries, jau iesit arī to rīžību. Tu iesit, es, Zjuzins un Tariks. Nē, Višņa, ne? Zjuzins iesit, viņš caur diviem gamakiem trāpīja. Kā jūs to atcerieties? Šis video bieži izpelt, jo tur gols ļoti labs viens ir. Es nezinu, spēļi tik daudz bieži, tu atceries, kā kurā spēlē, kurš iesit. Es atceros, kā viņi iesit, viņi tur ar galvām trīs reizes. Jā, tur garā piespēle, bum, bam, pa krosu un tad iesit. Bet par Olimpu, kas mums tie vecie bija tur komandā? Mums bija Štolcers tikai. Mirons. Viens Mirons. Štolcers bija, jā, un... Pastāsti par Štolceru, viņš dzenāja jūs tā? Nu jā, viņš tāds bija, jā. Viņš dzīvo leģendi, jā. Tāpat kā intervijā pie mums. Ja, nu, tur tāds, nu, daudz pa viņu ir visādas runas, ir, jā, bet, nu, viņš bija profesionāls tas 100%, jo viņš bija, man liekas, pirmais treniņā visu laiku. Jaunieti čaļi, un viņš vecākais, viņš atbrauc, un pirmais bija visu laiku. Un es nezinu, kā viņš visu laiku bija gatavs treniņam, viņš jau brauca ar ekipējumā. Nopietni. Jā, viņš gāja iekšā, viņš gāja uzreiz, kā tur es nezinu, kāds stāsti, viņš gāja uzreiz ekipējumā iekšā, būči rokās un visu, un uz laukumu. Un vēl treniņš nav sācies, viņš jau kvadrātus sa spēlētājiem spēlē, un pa visu laukumu dzenā visu jaunās. Tā kā viņam tā enerģija bija kosmiska. Nu, bet, arī tā, bet tā arī enerģija viņu drusku pievila, kad mēs Eirokausu spēlējām. Jā, viņam tā enerģija drusku arī drusku. Gribēja, sarkanā bija? Sarkanā, uzreiz sestā minūtē, jau kur tur tā. Jā. A par Olimpu, cik nozīmīgi bija tas tieši tavā karjerā, ka bija tāds Olimps? Nu, mēs daudz runājam, ka šobrīd virslīgā... Spārējais vecums, kur tu aizpildi. Nu, kur spēlēt cilvēkiem? Ja nebūtu Olimpa, kur tu būtu spēlējis? Kā domā? Es nezinu, godi. Nu, Feniksa. Nu, jā, Feniksa. Kā domā, bet Olimpikā. Nē, nu, dublieri, jā. Evolušanā tur kartas dalīja. Dublieri? Bet, nu, es domāju, ka jā, noteikti. No kur vēl? Labi, ka bija tāda iespēja spēlēt virslīgā, un man sanāca izmantot to iespēju, un tālāk jau aizgāja step by step, un es trāpīju pirmajā skonto komandā. Man vēl paveicās, ka bija tāds treneris kā Starkovs. Kurš... Tur arī bija diezgan jauna komanda, jums pareizi, ja es nemaldos, 10. Gadā. Jā, jā, jauna komanda. Tu uzreiz sāk spēlēt sastāvā. Jā. Tu un Keks Smirnovs. Vitālis, jā. Keks viņam, es jau, ka bija. Keks? Keks, es nezinu, kāpēc Keks.
Es arī nezinu, bet, nu, jā, Kieks viņam bija iesauka starp spēlētājiem. Nu, iedomājies tu uzreiz starp tādu jaunu komandu. Nu, varbūt tas arī parāda līmeni, kāds bija virslīgā toreiz, ne? Bet, ja godīgi, es pateikšu, tās pirmās 3-4 komandas bija ļoti labas. Jums kāda bija komanda? Jā. Pēc tam Liepāja kāda komanda bija, kad Rakels tur spēlē? Jā, savā starpā vienmēr bija. Tur bija ļoti labas spēles. Bet pārējais, jā. Tur Blāzma bija, un nu, tās komandas vājākas drusku bija. Skontiks, un pēc tam tu aizgāji uz nākamais step by step, kā tu minēji, nākamais bija? Nē. Nē? Nē. Kaspars aizbrauca, ja nemaldos, uz Poliju no skolas. Ah, jā, parīs Polijā bija tas Polonija. Viņam tur trauma vai kas tur bija izstāstās? Nē, vispār kas kā sanāca, jūs gribat interesanti? jā, aiziet. Okay. Antanas bija? Jā, man bija beidzies līgums ar skonto, kā jau ierasts, viņi piedāvā uz 20 gadiem. Pa 50 eiro. Pa 50 eiro un katru gadu, nu labi, tas joks, protams, par tām summām drusku vairāk, bet uz arī uz nereāli ilgu laiku. Man piedāvāja tādu variantu, ir tāda sistēma futbolā, ja tev 23 gadi nav, pa tevi jāmaksā kompensāciju. Jā. Man ir bija 21 gads uz to brīdi. Paga, es tev pajautāju, tu tajā laikā jau debitēji tajā slavenā Ķīnā izlasē vai vēl ne? Debitēji. Jau bija izlasē. 10. gadā. Par to izlasē varbūt. Jā, debitēji. Un man viens cilvēks piedāvāja, es nenosaukšu uzvaru, lai nu, nav nekādas problēmas viņam. Viņš man piedāvāja, davai taisam tā, tu zaudē kompensāciju caur klubu, kurš ir reitingā zemāk nekā skonto. Jā. Tev jāpabūt tur pusgads. Un tālāk tu esi brīvs un vari braukt, kur gribi ar brīvu. Ah, tu sučāra, man atsies, labs. Nē, tas ir ļoti izplatīts veids. To jau maz, kuri zina, es stāstu. Šķiet, ka Valmier to nezin. Zin, no, visi zina. Nu, pēc tādiem sodiem, kas jums tagad mums ir. Man piedāvā tādu variantu. Un zin, kā Polija pirmā līga, es jauns pamēģināt parādīt sev. Un sanāks mums, kad novembrī sezona beidzās, viņam jau sezona iet. Es janvārī atbraucu, protams, neesmu gatavs uz zboriem. Jauns. Tur pirmā līga ir Misarupka. Misarupka, un kas bija pirmais, valoda. Viņi tur vispār uz to valodu. Nu, ja tu nerunā, tad tu esi no čeļņiks tur sēdēs stūri. Pēc cik stūri. Tu sāki runāt? Es runāt varbūt, nu, es varu kaut ko pateikt, bet saprast, nu, normāli kaut kur pēc diviem mēnešiem. Jā, man tas lai plus mīnus tu saprotu, ko treneris runā. Davai. Ar poļu valodu, jā. Kurva iedomāt? Davai, no. Labi, es neteikšu, ko es zinu poliski. A kas neizdevās tur? Nu, žīgi, es atbraucu ar Zobrenīs, bet būsim godīgi. Mani uzreiz iemet spēlē, es vāju nospēlēju. Un treneris saka, ko jūs man atvedāt, viņš nesko nesaprotu. Jauns, latviets kaut kāds, un nosēdināja mani. Es trenējos, mēs tur, man liekas, cīnījāmies par izdzīvošanu. Un pēdējās 5 spēles, viņš jau neko mirišāļi, kā saka. Viņš man iemet, un pēc tam saka, kāpēc es to nedarīju agrāk. Ā, viņš tā teica. Jā, viņš pateica, viņš man iedeva nospēlēt pirmo spēli, un es visu spēles līdz galam nospēlēju. Klausies, man atmiņā ir, ka tu, kad atnāci vasarā, tev bija, tu skrēji tikai, nu, netrenējies ar mums. Skrēji, nē, es uzreiz trenējies. At nebija traumas, kad tu atnāci? Nē, man traumas nebija polijā. Nē. Ā, ok, man likās. Viņš vienkārši bija tizlis, varbūt, tavu prāti. Jā, es varbūt tizlis. Laikam pēc traumas tās, kaut kas nekāds. Kaut kāds malns atbrauc. Atzinies, jā. Nē, mēs visi bijām priecīgi. Kāpēc nepalikiet 5 spēles normāli nospēlē? Vai tu pusgads? 3 mēneši nebija maksāts algas. Es atbraucu uz Rīgu. Es trenējos ar Metu Rīgā. Okay. Man paldies Andrim par to, ka viņš iedeva iespēju. Es trenējos ar Metu. Un vienu dienu man zvan Butriks un saka, ka mēs gribam tevi redzēt komandā. Cipa, tikai vienīgais tev ar to līgumu jārisina. Es zvanīju uz Poliju, saku, nu... Man tie parādi nav vajadzīgi, iedodiet man free agent, un viss, un sazanījāmies, viņi man to visu iedeva. Uz Ventspilu atbraucu, arī tur Butrikam kaut kādi tur, nezinu, avoti bija, ka, nu, es esmu alkoholiķis tur un tā tālāk. Jā, nu viņš domāja, ka kopā ar tev varēs pabukāt. Tāpēc arī paņēma. Tāpēc paņēma. Man zvana Butriks, saka, gribu tevi savā komandā, ja? Jo bija dzirdējis, ka Dubri ir alkoholiķis. Un nekā aplauzās beigās. Kaut kā zin, tu sētājs un tā tālāk. Un mēs ar Tarīku taču atbraucam, atceries? Ar jā. Viņam uzreiz līgumu iedo. Es sēdēju vēl nedēļu gaidīju. Es saku, kas pa problēmu?
pagaid, pagaid, tūlīt, viss būs kārtībā, tūlīt, mēs visu norisināsim, būs ok. Man dokumenti visi uz galda, cipu, nu, parakstīsim un visu. Un pēc tam, kā es uzzināju, viņam tur bija kaut kā dabota, ka es esmu tusētais un tā tālāk, un vienu dienu pat es gulēju, man draudzene uz to momentu bija atbraukusi, mēs Dzintara jūrā gulējām, 12. Naktī man dakteris atbrauc pārbaudīt. Ar trubiņu? Nebija trubiņas, bet viņš paskatījās, ko es daru. A kurš bija dakteris? Vasiļičs? Nē, Stjopa. Ā, Stjopa vēl bija. Tā kā iedomājies. Es to neesmu. Jā, jā, un viss, un pēc tam, kad izgāju to, nezinu, kā pateikt. Cik alga tev bija Ventspilī? Nu, mazāk nekā tev. cik tā bija? Nē, nu... Man liekas, ka tur visiem vienādi kuri, bija, kuri spēlē visu laiku mums bija plus minus, jā. Tur visiem bija vienādi, un... Nē, tajā, tur bija, ka negribēja. Ventspilī bija, ot, nu, es nezinu, pareizi vai tas nav pareizi, viņi negribēja, lai ir tā, kā šobrīd. Nu, diferences baigāk. Dažās komandās ir, ka kāds saņem, parasti tas ir legionārs dvacāru. Nē, nespēlē, sēž uz solīti, pāries, lai kurnēt, kāpēc es spēlēju labi, nu, sita golus un nesūdu nesaņem, viņš saņem, bet nespēlē un jā, sākās. Pie skonto atgriežamies, mēs te mums daudz bija, ka, kam uz konto ir parādā, tev arī kaut kas no, nebija? Palgam un visu atdevu, bet, nu, prēmijas, es nezinu, cik viņas ir reāls, prēmijas man nekāpēks nebija atdotas, tā kā. Bet tajā laikā, nu, es domāju, ka tev, cik tev, 20 gadi? Skonto 19-20. 19-20, tu dzīvo droši vien vēl ar vecākiem. Nē, jau nedzīvoju? Es sīrēju dzīvokli un maksāju vecāki, jo skonto arī mums nemaksāja neko, un pēc tam, kad atdevu naudu, es atdevu atbakaļ naudu, tā kā. bet kā man bija tāds, tāvot. Uz skonto nemaksāja neko, tas nemaksāja neko, tu esi jauns džeks, jā? Tuši prasības kaut kādas ir, nu, nu kaut vai par diskādiem, par kaut naudu, ko. Mauts, trenējies, nē, nu, nē, kaut kam baidzībā. Keizermežā, viss nevajag naudu. Bija alga, uz kur es rēķinājos, kur izmaksās, un es ņēmu kaut kur naudiņu, pēc tam saņēmu un atdevu atpakaļ, tā kā sanāk. Dzīves kredītā. Jā, plus mīnus dzīves kredītā, jo tā. Mums arī tur labs stories ir. Kad mums nemaksāja naudu un kad mēs Starkovu izsaucām uz paklāju. Jūs izsaucāt Starkovu uz paklāju? Kurš, pagad, šeit detaļas varēja. Kurš to pateica? To pateica, neteikšu kurš. Starkovu zinu. Komandas tāds lēmums bija. Karoči nemaksāja mums 4 mēnešus. Jā. Nu, 3 točno bija 4, bija tu gandrīz 4. Sēžam mēs dzērbtuvē pirms treniņa Ceizermežu bāzē. Nu, visu, es joģiņu idu un trenovku visu saka. Saucam Starkovu, lai viņš man visu izstāsta, kad nauda būs, jo mums katru dienu tur banka. Rīt. Banka nestrādā, nauda bankā ir, bet pagaidiet tur jāizmaksā. Un mēs sēžam, nu, visu izsaucam Starkovu, pateiksim, ka mēs šodien netrenēsimies. Mm-hmm. Visi sēž, sakam. Es jau zinu, kā tas beidās. Nu, es gaidam Starkovs ienāk. 2 minūtes mēs jau uz lauku. tā arī domā. Bet tas ne tikai pie Starkova. Tas ļoti bieži, kad nav treneru, kad nav direktora, visi tur gerbtuvē. Jā, hujē, tu bēj, jā. Mēs tu līdz viņiem parādīsim. Un vienāk, jā, visi. Labi, nu ko, nu mēs netrenēsimies, nu kam labāk būs, ejam trenēties. Nu, plus tas Starkovs tomēr, uz to brīdi. Tagad viņš jau drusku aizgājis no treneru. Ej, bet paldies, ka ierunājaties. Nu. Es mums atcerējos par tiem, kas saka, tieši par tevi domāju, pat, ka prasa naudu. Man pēc filmēšana, kas bija oktobrī. Vēl nav samaksājuši. es viņiem rakstīju kaut kādā... Kasparam 10%. Es viņiem prasīju kaut kādā decembra vidū jau, mēnesi atpakaļ vajadzēja samaksāt. Tieši par tevi domāju, nu pat, bet tur problēma, nu... Nākvarēs nosaukšu vārdu, jo. Pastāsti par Ventspilī. No Rīgas atbraukt uz Ventspilī tusētājiem 22 gadi. Kur Lembergs bruģis un nekā cita. Es jau nebija tāds ļoti liels tusētājs. Tā es jokoju, es vispār... Es nebija, es man patīk patusēt, bet, nu, man vienreiz tāds zaļots bija, kad izlasēm es noķēru 21. Nezinu. Tu jau arī šito nezinu, redzis, kāds storijas man ir labs. Dainis? Nē, Zemļinskis tad bija. Opa. Bet mūs nenoķēra. Tāds prikols. Arī izstāstīt, jā? Nu, protams, daudz vārā. Nebija vajadzēs čiūtu beigās. Nu, izstāstīt, cik var izstāstīt. Nu, bija uzvalniekos kā Udils viens visu laiku. Jā, striptīs piekdienās. Jā, tajā bāra Meka. Meka bāra. Es izstāstīju šādi. Man liekas, es jau šeit stāstīju. Tur katru piekdienu ir striptīs. Visi jauniešu izlases, tur man 15-16 gadīgi. Tajā bāzē otrajā stāvā dzīvo. Un mēs zinām, ka būs striptīs. A tur ir, rupi sakot, kafejnīca, un kur ir striptīs, te ir gērtuves priekš basketbola, tur basketbola zāle. Un viņas, lai iet pārgērties, visu laiku šitā pusplik
plikas, vai nu plikas iet. Nu, tad mēs, a, tur automāts ar snikeriem. Un vienkārši visa komanda tipa pie snikeriem stāv, viens sēž, otrs. Un tikai meiču, zin kā šitāds, 15 gados tur brāk vienkārši ar šitādiem visu. Agri dievs. Nu, nu nometne U21. Mums tur banda bija 92. Gads tur. Es Karašaus, kas tur visa banda. Tālāk nesaukšu uzvārds, jā. Jo noķēri tikai mani un Karu. Jā. Vakars sēžam numuriņos, man liekas, kāds 3-4 dienas līdz spēlē. Ko daram? Tonus Jelgavā. Nē, uz Rīgu. Jūs nopietnāk ņēmāt mūsu pauze. Aizbraucam uz Rīgu, uz Nakts klubu. Neteikšu, ka mēs daudz dzērām, kaut ko iedzerām, nu, godīgi teikšu. Patusējām, atbraucām atpakaļ, un tajā klubā bija Lafola apbalvošana. Lafols, tas ir Latvijas amatieru futbola līga, jā. Jā, un tā, nākamajā dienā Zimlinskis mums izsauc, saka, nu, esat, jūs atpazina klubā, tā tālāk, ko darīsim. Bijāt, mēs ar Kāru godīgi, nu, nu bija. Nē. Bet pats prikols, ka atpazina tikai mani un Kāru. Jo bija vairāk. Tad tu sajūties kā zvaigzne? Nu, nē. Tā kā momentā man rokas vēl tā trīcēja. Nu, ko? Kā no šī? Nu, neko. Nu, pusa algas no skonto. Sos bija. A, pret šo tur skonto vispār? Jā, nu, nu, tu tā skaidrs. Jā, jā, jā. Un bija saruna ar Mežecki to laiku. Viņš izsauca mūsu abas. Mēs pateicām, ka saprotam, ka daram nepareizi. Jā, jā, jā. Un... Man vairāk nebija zaļoti, Karam gan bija. Karam bija. Ne, vienkārši vairs nepieķēra. Jā. Par Ventspili es prasīju jau jokojot tusētājs, bet tagad nu, pēc šī raidījuma viss aptīst, ka tad ir tusētājs. Cik viegli bija vispār dzīvot pilsētā, man interesanti, jo man, nu, man ir sava pieredze pirmais gads Ventspilī. Nu, teikšu tā, zin, ja salīdzināt, kā man tagad dzīvot Oleksandrijā, tad... Ventspils. Tad Ventspils bija super vajadzis. Bet nu, uz to brīdi, protams, es atbraucu no Rīgas un man likās, no kur es atbraucu, darīt vēl ko. Bruģis, bruģis, govis, bruģis. 10 mājas un tobago veikals un viss un trenīja laukums. Bet laiku pierod un... Mierīgi jā, trenēties. Ar ģimeni vispār tur jā, ideāli. Jā, jā. Ģimeni ir tur super. Bet, vai tev laikā bija Grigors, vai? Nē, nē, nē. Pučinskis? Jurgis. Pučinskis? Jā. Tas bija, paga, kurā? 13, 14? 12, 13, 14. Mēs pusīti bijām ar tevi. Mēs uzvarējām. Bet divi čempionu titulu? Nē, titul. Trešo vietu tikai, jā. Mēs bijām sestajā vai septītā. Mēs kopā ar tevi atnācām. Jā, jā, jā. Es skrēju ar traumu, es tā, tagad sapratu. Es skrēju, jūs trenēties. A, tu pēc krustenēskām bija. Es pēc krustenēm, es domāju, ka kaut kas bija ar traumu, jā. Jo divi, tas nav Latvijas čempionu titulu? Trīs. Vai ne? Divi Ventspili? Un Vicas konto. Man arī trīs. Trīs gadi tu pavadīji, man likās, ka vajag. Divi ar pusi. Pastāsti par Batē un kā sajūtas bija, jo tu jau pārgāji uz Batē. No kāds tur nokļuva vispār? Par, man liekas, ka bija transfers. Ne, bija, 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 bet nu tur minimāla summa bija. 45 tūkstoši publiska informācija. Bija, jā, info. Jo man pusgads līgums palika. Nu jā, tas uzreiz. Viņi gribēja man uzreiz, un tāpēc es ar Butriku runāju, ka palaidiet pa mazu summu, jo nu, neviens nemaksās daudz, un vasarā es aiziešu pa brīvu. Jā. Un viņa sarunāja. Bet te jau to brīdi ir tas klubs, kurš jau gadu vai divus bija čempionlīgā, manuprāt. Gadu. Gadu, jā. Kā bija sajūtas? Nu, uz to brīdi arī, žīgi, es nebiju sapratis, kas notiek, kur es varu nokļūt pēc 8 mēnešiem, kur es varu spēlēt no virslīgas. Vienkārši domāju, ka pārēju. Un pārēju uz labāku klubu. Analdas ziņā, nu, aptuveni, lai saprastu, ko tu esi, bet te ir... Jā, ar Ventspils salīdzināt, nu, kaut kur trīs reizes vairāk. Trīs, četras reizes vairāk. Nu, trīs. Tas pirmais... Tas nav daudz. Pirmais gads sanāk mazāk, un nu, step by step alga augta var gadu. Tas nav daudz, es domāju, nebija, ka vairāk. Nē, tur visus prēmijām uz Champions League prēmijām. Bet Bati ir apsolis numur viens flagmans, tā kā mums kādreiz skonto Baltkrievijā. Uz to brīdi, jā, jā, protams. Nekāds ir viens klubs, kurš viss viņam, jā. Protams. Viņiem sākās Leivslīde, ka tas kaps, kā viņam uzvārda? Kapskis, jā, aizgāja. Viņš viegli smiltis nomira, un, nu, viņš turējās, tas cik saprotu. Jā, tā arī. Lukašenko satiki? Nē. Galvenais klubs un bez Lukašenko, nav jau hokejs. A Lukašenko, man liekas, vispār futbols neinteresē. Nu, cik es zinu, tad viņš ar Kapski bija labās satiecībās, jā. Kas galvenajā derbī bija tajā laikā jums? Žodina un Soligorska.
kopu Latvijā. Un Minska arī, Dinamo. Dinamo Minska, jā, tur. Ā, tie, kas ar Liepāju nesens. Jā, jā, jā. Klausies, ko Baltkrievijā par Latvijas futbolu virslīgu, no tu atbrauci, ko jautā, ko saka, nezinu, tajā brīdī. Visi... Viņi vispār zina, ka te tāds ir? Nē, nu viņi visi saka, ka cipa, nu... Tas līmenis ir zemes. Labi, jā, Gordeiču kam paprasa. Viņš draugi, viņa Es zinu, viņi spēlēja kopā. Lūdzu. Mēs viņu dzīvojam visam. Kāpēc es pārliecam laba tēma? Kāpēc Mišam nesanāca? Kā domā? Ko viņš varbūt stāstīja, cik var izstāstīt? Liepājā spēlēja čalis pagājušajā. Nu, es, cik viņu runāju, viņam viss patika. Jā. Es domāju, ka drusku viņš nenovērtēja to līmeni virslīgas. Jo, kad es biju ar Bateviņu kopā, nu viņš bija... Tu man teici, ka viņš vienkārši viens vienā, jebkuru viņš var... Viņš viens vienā apspēlēt var jebkuru. Bet es ar čaļiem no Liepājas runāju, treniņos viņš ļoti labi sev parāda, bet spēlē redz nesanāk. No pārliecības, varbūt kaut kur motivācijas zudums, es nezinu. Viņi tas... visi prom, cik es saprotu, jā? Nu, Gordičuks it kā paliek, vienīgais. Jā. Insaidi, pa paiskausiem insaidi. Iespējams, es nezinu. Jā, Baltkrievija par Latviju, ko? Līmenis, cipa... Nu, cipa, kad atnāca Latvijas kaut kāds uz batē, uzreiz, kā tas ir iespējams un tā tālāk, nu. Uzreiz sāka spēlēt? Nē. Es pirmā spēle bija superkaus, nospēlēju uz nulīti, pēc tam, man liekas, 5 vai 6 spēles uz nulīti nospēlēju. Aizsardzībā. Un ko viņš mainīs? Pēc tam viena spēle iedeva, pēc tam sākās kaut kādas traumas un pa drusku aizgāja. Un... Ā, vēl viens jautājums, bet te, kad atnāca no Ventspils, viņi tajā brīdī atcerējās 2009. Gadu? Tur daži spēlētāji jau bija. Jā, atcerējās. Man liekas, ka viņam toreiz... Kā jau klasika, vaziļi un... Jā, sāpīgi bija. Da vaziļi. Bet, okei, Baltkrievija, un pēkšņi, kā pats minēja, 8 mēnešu laikā no Virslīgas, no Ventspils, jā. Kas pēc tiem 8 mēnešiem notika? Champion League. Jā, Kaspars Vesvar atiem Latvijas futbolistiem, kas ir spēlējuši Champion League grupu turnīrā. Tas ir tas, ko jūs skatāties televīzijā darbdien vakaros. Cauņa, Laizāns, Stepanovs. Štolcers, Dubra. Rudņevs nav. Rudņevs nespēlēja. Verpakovskis. Verpis, 6. Es domāju, ka labi, ja 10, jā? Man liekas, ka Spirins stāstīja 8. 8? 8 vai 9 maksimums. Man liekas, 8 spēlētāji okay. Latvijas vēsturē. Nu, Laizāns. Tas nozīmē, es man liekas, ka pateicu. Okay, Stepanovs. Kas? Stepanovs Igors. Teicu, Arsenal, jā. Nu tā tomēr, laikam, nu nesaki, ka tikai, nu jau biju, es biju Batevis kārtībā, Čempio līga. Nē, protams, nu. Es arī. Grupa turieks un arī kādā grupā trāpīt. Kas Barcelona? Bayer, Leverkusen, Roma un Barcelona. Un mēs vēl varējām tikt ārā pēc pēdējās spēles. Visi spēlēja spēles? Nē. Nu? Es trīs nospēlēju, vienu nosēdēju un divas daļu traumas izlēju. Bet kur tu nosēdēji, vecīt? Bars. Barsa. Barsā, stadionā, Spānijā, Dubra. Zini, kas laukumā, visi sūci, ja? Bet iedomājies, es skatījos, 68 tūkstoši skatītāji. Tas ir gandrīz pilns, tur ir 80 vecīt. Jā, un tur, labi, kaut kas tur spēlē, tur Barcelona spēlē, tur spēlē Batē, ja? Un tur ir šis tas cilvēks, Kaspars, viņš tur sēž uz soliņa. Jā, viņam neko nevajag darīt. Vispār, ja? Bez spiediena. Bet kāda ir sajūta? Nebiekos bērnības sapņu piepildījums. Nu, man atmosfēra nepatika tur uzreiz no, sāku. Kam, jā, tas teātris kaut kāds klusums, visi smēķē, tad tie dūmi nāk un var redzēt tos dūmus, kuri nāk no tribīnēm. Wow! Un reāli tur tie ultras, es nezinu, kā 200 gabali ir. Nu, kur, aiz vārtiem. Jā, aiz vārtiem. Pārējie sēž un klusē. Tā kā, nu, jā, tā atmosfēra tā nebija labākā. Bet, nu, protams, kad tu skaties uz to stadionu, īpaši, kad tu zālien izeji, tad nu, tas kosmos. A kā spēlēt pret viņiem vispār? Nu, tas ir līmenis tāds. Nu, es saprotu, spēlēt tur pret Holland. Un tagad izlasuši sastāvā, bet nu klubos tomēr citādāk. Nu, treners nekādu stunovku nebija devis. Nav kas tās īpašais tās, jā? Es neko jums nevaru pateikt. Izbaudiet spēli. A, kurš bija tad treners jums? Jermakovičs, kurš Gončarenko tagad palīdz. Saprot, jā. Bet es domāju, tas labi, viens ir kaut kāds vietējais čempionāts, jā, tad ir labi, tā ir kvalifikācijas, ko Eiropa līgas, vai kaut kādā šeit līdz kvalifikācijas pirmās kārtas. Bet, nu, ir kaut kas komandas iekšanā tajā organizācijā, vai ka tu jūti, esot komandā, to haipa, ka jūs spēlēt Champions League grupu turnīrā? Protams, prēmijas līdz reizi ir lielāk. Nu, prēmijas skaidrs, ka Bet, salīdzinot ar citiem klubiem, protams, tā atmosfēra nebija tāda, ka tu tur uzvalkos esi un tā tālāk. Nu, Jums nebija uzvalkos? Nebija, mēs parastējos Homa vai Joma, kā viņš tur savs, kostīmos kaut kādu no tirgus atbraucām, zinu, spēlu.
tādas nebija atmosfēras, ka top tur, nu, tur viss tev filmē. Nu, tu pēkš, tā, tu mēnesi, ka mums esi, tu visi tur... Jā, wow. tā nebija, bet, nu, protams, kad tu atbrauc uz to stadionu, tad kameras, Champions League, tie visi uzraksts, nu... Himnas skan, jā, taču. Himnas skan, tas, protams, cits līmenis, bet, nu... Atmosfēra nav kampa nebija, kur... Arkādijā viņi... Kur esi spēlējis, kur, nu, tāda vistrakākā varbūt, nu, tā skaitā izlase varētu? Nu, trakākā, ja izlasē, tad pret Turciju izbraukumā viens, tur vienmēr, viens kad pēdējās minūtēs Šabalies, tur bija nenormāli, tas, nu, es domāju, ka skaļākais. Un kad ar Batē spēlējam pret Partizanu izbraukumā Belgradā. Serbijā. Jā, bet tur bija vispār ugunīgi. Mēs tur uz stadionu braucām, mums bija autobus ar tām restēm. Lai, jā, jā, viņi akmeņus mētā, tur visu, ko monētas. A tu viņiem logā. mums sanā komandā taču bija serbi, daudz, piec gabalu. Un viens bija Crvena zviezda audzēknis. Viņš izgāja, mēs vēl tikko atbraucām uz stadionu, jo stadions tāds puspilns. Viņš iziet ārā laukumā un viņam uzreiz, mēs tavu mammu paņēmsim priekšā, tur zini, viņam saka, nu tur nereāli zini, jo viņi jau, kā serbi, viņi uzreiz, ko runā, viņi matnīja slovātie, slikti vārdīs, un no tribīnēm tas pats uz viņiem sanāk, iedomu, nu mēs jau saprotam, kas tu ko nozīmē, zini, un viņam, davai, cipa, nāc stē, nāc stē, mēs tuli tev parādīsim, iedomājies, kāds tur kāds karš. Bet kā ir, tu es neesmu Balkānos, es esmu spēlējis Makedonijā, bet tur tukš bija tas lielais stadions pret Tetex. Tāda atmosfērā nav, nu, godīgi bail vai tā, nu, nevisai savā ādā esi tāds, vai vienalga, vai aizmirsti. Nu, ja man godīgi, žīgi, man pirmās 10 sekundes, kad tu izdēji pirms himnas, tāds druska mandrāšs ir, nu, bet tas ir patīkams mandrāšs, tas nav no spēles, nu, ka es baidos no spēles, no pretinieka, tas nav tā. Tas tieši nu tāds kaifs, tas adrenalīns atnāk un viss tu aizmirsti par to, pat kad Turcijā spēlējam, tu aizmirsti par tiem 40 tūkstošiem, kuri svilp un tev auss sāk laikāt. Man arī vienmēr likās, ka labāk, lai bļauj pretī nekā klusums. Jo tam tu žiktu arī stāstīja, ka jā, viss tu esi spēlējis, tev karjeri bija daudz mums normāli, ja? Bet tas, ka tu neesi nekad spēlējis lielajā stadionā. Nu, lielajā? Nu, nē, nu es esmu spēlējis Sporting stadionā, viņš nav no kam, bet viņš bija pilns, bija nu, diezgan patīkami. Mums tā šāda kāds jautāja par to arī Čempionu līgā. Nu, pie tā skaistā momenta atgriezīsimies pie šīm pāris spēlēm. Tu spēlēji, paudīji visu spēli laukumā arī pret Romu, kur jūs vinnējāt 3-2. Vai tā ir lielākā uzvara tavā mužā? Klubu karjerā tā kā? Noteikti. Protams. Protams. Mēs pirmajās esam nekļūdos. Alēc uz blāzmu. 3-5 minūtēs mēs mājās 3-0 bijām vadībā. Pret Pjaniču, Salahu. Salahs tur Salahs... Džeko nebija, De Rossi aizsargs, Nengolans, Šesnīs vārtos, nu tur zvaigznes visas bija, Manolas aizsardzībā, Florencija, tur visi bija. Totī nebija un Džeko nebija pirmā spēle. Pārējie viss bija. Protams, tu mājās spēlēji, kas tur tribīnēs bija, tur kosmos bija. Man vēl ģimene bija atbraukusi uz to spēli. Jā. Kur bija noslēpums tam Batē? Nu labi, kļūt par čempionu, es nesaku, ka tas ir viegli, bet nu ja tu esi tur tāds flagmans, kā visu laiku bijis konto, skaidrs, ka visdrīzāk tu kļūsi par čempionu, bet nu diezgan veiksmīga spēle arī Eiro tajos grupu turnīros visu laiku. Ja godīgi, kvalifikācijas nebija vieglas, lai tiktu uz to grupu, jo Batē jau gāja kā Latvijas klubi, tāpat jā. Kvalifikācijas viss. Kam jūs tikāt pāri? Pirmā bija Dundalk. Īri. Tad Partizan, ne? Otrā bija Videoton, Fehervars tas. Ungāri. Ungāri arī stipra komanda. Jā, un par pēdējā Partizan bija. Tā kā nebija vieglas ceļš uz to pusi. Un, nu, tur prezidents turēja visu rokās. Nu, tu spēli izēja ārā, un tu, jo tu kāju noņemsi kaut kur. Nu, sods. Pēc spēles tu dabūsi tā iekšās, sods, ka... Sodus dabūji kādās? Nē, man nebija. Nu, nebija nekad tur sodi, bet bija ļoti morāli. Žostka. Jā, žostka ļoti bija. Es nebija nekad satīts tādu prezidentu. Ļoti žostka bija, ļoti. Bet te pašā laikā tas bija taisnīgi? Nu, to bišķi tu saprati? 50-50. Jā, viņš bija skarbs un nepadziela bez faktiem. Nākamdien viņš... Atvainojās? Zvanīja spēlētājiem un pateica, ka, nu, es biju jāņiprāv. Paspiežam rokas un aizmirsam. Tu pat pieminēji, vai tas bija taisnīgi? Man viens jautājums ir, tad bija sagatavots par to, par netaisnību. Ot, ir kaut kāda brīža tavā karjerā bijis, kad, nu, točnā, ticamāk leģendāra karjerā, kad, nu, ir kaut kāda, nu, tevi žostka močī klubā, vai klubs tev močī, nu, ne pa tēmu. Ka tu par izpēc, esi... ka esi leģionārs. Vai leģionārs, vai nesmuk sevi, vai blondi mati, es nezinu, kāpēc, bet tu jūti, ka tev par tevi kaut kā... Alga liela, nu, man
Jā. Nu, man godīgi nebija nekad no spēlētāja, no kluba puses nekad. Vienīgais uz iekšā galvā varbūt bija, tev liekas, ka tā notiek. Aha. Ka tev nedod spēlēt, tāpēc, nu, ka tu leģionārs latvieces un tā tālāk. Un, bet tā no spēlētāja puses man ar visiem, no Batē, no, man pat no Kazahstānas tur bija 5 mēneši, man palika spēlētāji, ar kuriem es sarakstos un mierīgi. Tā kā, nu, man nebija ar spēlētājiem, ar treneriem nekad problēmas. Ventspilī nebija problēma? Ar tevi tikai. Mēs uztaisīsim nevis pārtraukumu, vienkārši mēs aizmirsīsim. Mēs apsolījām viens otram ar Kristēnu, ka šito izlasīt. Kasparam respektiņš lido no pa pāris kausiem Patreon čata. Jā, starp citu vietas WhatsAppā paliek mazāk, tā kā kurš grib. Palika, laikam, vietas 30. Aivars visu izdarīs, parādīs. Pasaki, ka viņš ir jēdzīgs čalis. Kaut kādus gadus atpakaļ sīkajam sporta skolā bija kaut kāds konkurss, kur vajadzēja laik vākt, nu, Facebookā laik. Bija uzrakstīts gandrīz visiem izlases tā brīža spēlētājiem. Kaspars Dubra bija vienīgais, kas ielika laika sīkajam. Wow, cik mīļš raidījums mums. Jā, tu no, normāls čalis. Tu atbildi Facebookā, Instagramā, Twitterī faniem, skatītājiem, kritikiem, troļiem. Tiem, kas to tikai naudu pazaudējuši. Yeah. Nu, tiem gan nē. Bet ja cilvēki raksta Oļegam normāli... Oļegam neatbildi, Gavrilo. Paldies Dievam, viņš nekad man nebija rakstījis. Paldies no. Bet, bet spēle, kas raksta pa, nu, normāli, es redzu, ka nu, adekvāti, tiem es atbildu. Jā. Yeah. Tas, tu uzskati, ka tas ir pienākums vai vienkārši... Nē, no cilvēks, ka, yeah. tikai cilvēks, ka tas nav pienākums noteikti. Bija ir tiš. Tur ir ko stāstīt. Man vienkārši lielāka tēma, ka par šobrīd par Aleksandriju, kas man liekas... Par sociālajiem tīkliem runājot, draugi miļie. Kaspars Dubra, sociālais tīkls Instagram. Nu, 2000. 1900 sekotāji. Tas ir izlases kapteinim. Izlases kapteinim. Miļie cilvēki. Viņš nav aktīvs. Viņš nav aktīvs Instagramā. Viņš negrib rādīt savu dzīvi. Aha, negrib rādīt savu dzīvi. Bet tur bija viens komentārs. Ja es mēklīgs, ka tu atradi, bet... Ne, tas bija sen. Kas ir tiešā bija? Tā ir Kazahstāna. Kazahstāna, jā. Piķis ne agromnīs, vai ne? Pavlodārs. No agromnīs, es neteikšu, ka kosmiski kaut bet, kāds, bet, nu, protams... 20 tūkstoši dolāri bija. Nebija. Nebija. Jo vienbrīd tur mums ir tik daudz braucas tur Kazahstāna. Nebija tik daudz, bet bija... Nikolaps. Daudz vairāk neko man RFS jauno līgumu piedāvāja. Es sapratu, ka, nu, nezinu, būs tā iespēja, jo man, kad batē, es izstāstīšu varbūt labu tādu stāvu. Jā, dāvai. Ej, pirms tu izstāsti, pasaki, RFS ir laba atmosfēra? Nu, es nezinu, kā tagad. Bet kad tu biji? Bija super. Nu, visu tā. Bija super. Nu, sanāk otrā sezona batē, cik man tur bija, 16 spēles, 5 goli, vasara, man raksta aģents Latvijas. Viens, kurš tagad ir diezgan aktīvs. Aleks. Aktīvs, jā. Saka, ir fantastisks piedāvājums no Taizemes. Ā, tu uz turienu gandrīz aizbrauc. No Taizemes. Uz to brīdi es spēlēju batē, čempionīgā spēlē. Es domāju, kā Taizem. 25 gadi es domāju, kā Taizem. Viņš saka, pagaidi, es tūlīt atsūtīšu to līgumu. Un tā līguma uzreiz nesūta, tu pats zini, kā ir. Jā. Tā jau nesūta, ka, nu, prosto tā, ka parādīt. Viņš atsūta man līgumu, es skatos. Es nezinu. Nu, litas daudz bija. Jā, es domāju, kas pa cipariem. Kāda valūta? Dolāri bija. Es skatos, es saku, nu, seriozno? Viņš saka, jā. Es tāds, nu, es padomāšu. Jo, nu, man tas galvā bija. Nu, Eiropas spēlē. Nu, protams, tu esi čempionu līgā spēlē. Mazāk? Trīs gados pusotras miljonas bija piedāvāts. Tu atteicies? Es neesmu atteicies, tu jau neklaus līdz pilnīgi. Nā, sorry, nu, vēl man nevajag tik garu stāstu. Nē, nu, viņš atteicās. Es saku, ka, nu, es paņemšu pauzi, viņi kaut ko maksāja gan batē, ka, nu, viss ok, gan klubs būs. Sorry, nu, alus. Viņš, es paņemšu pauzi, noliek klausuli. Nē, es no sākuma pazvanīju uz mājām, Sencim pazvanīju, pateica. Viņš saka, tas ir normāli. Viņš teica, ka es neticu tādiem cipariem, tur tā tālāk. Uz to brīdi vēl draudzenei parādīja, arī šokā sēžam. Es šekam saku, nu pagaidam, čikulājam, nu tas, nu, jā. Skaidrs. Nu pagaidam pāris dienas, viņš nākamdien zvana, viņi jau paceļ vairāk.
Ir vairāk tur ciparī aizlīgumos futbolistiem? Es neticu, es saku, jā, viņi ļoti grib, visi viņi tevi ņems. Paga, Taizeme? Taizeme, jā, jā. Komandāda Buriram United, viņi skaitās tur cipa aļā Barcelona mietā, jā. Es gaidu, 5 dienas paiet, es dabūju traumu un izlidoju es pusotru gadu. Fuck! Ā, tu neteicies, tu domāji. Pusotru gadu es palaidu, nu ne pusotru gadu, divu, gadu koma divi, kaut kur tā, es palaidu dēļ traumas. Šis ir bēdīgākais. Šis ir bēdīgākais stāsts, kā tu dzirdēji šajā redījumā. Kas tā ir dzīve? Nē, nu vēl bēdīgākais bija, kā Štolceris palaida 15 miljonus garām, bet... Par kaut kādu jā. Spēlētāju, jā, jā. Bet, jā. Tu ilgi par šito pārdzīvi? Nē. Par cip, nu... Ja, es uz to brīdi nebiju, man likās, ka es nopelnīšu to naudu mierīgi pēc tam, zini. Un es dabūju traumu, man viss saka, nekas nopietnas, sataisīsim to magnetisko rezonansu, pastīsimies, aizsūtīju uz Vāciju, viņi saka, operēt vajag, un tā arī aizgājas gadu. Nu, es saku gadu. Klausies, bet ārzīmes, skaties, nu, mums nav tāds, tu bija Girts Karlsons kādreiz, Denis Romanovs, Kačānovs bija, un Ritus Kraukļus joprojām tur māna cilvēkus kaut kādā veidā. bet tur naudas, nu, es saprotu, nē, nu, viņš saprot jau, kas viskārtībā. jā, šis stāsts. Un viss tur bija iekļauts līgumā, biznesa pārlidojumi, ģimene tev, un viss bija ierakstīts, viss iekšā. Un kad sanās tas viss, tas atziens, cik es saprotu, Čekulājo. Čekulājos ar partneris, partneris pārtrauc ar Čekulājo strādāt. Nu, skaidrs, viņam likās, ka es uzmetu. Nu, parasti ir 10%, nu, no, skaidri, viņa zaudēja 150 tūkstoši. Nu, es gribēju jautāt, vai Čekulājos ar tevi vēl runā, vismaz šī tekstība. Tā kā bija arī tās gadījums wow. dzīvē, jā. Wow, es nevaru attiet, es esmu sagrauts. Kāpēc šitā, jā, sākt runāt tālāk. Es pat mani... Ir tiešāk, ir tieši, kas tur notika, viņam vienkārši bardeks kaut kāds, jo tur bija projekts, es atceros, mēs vēl uz Boros tikāmies uz Turcijā, vai ne, vienā viesnīcā mēs dzīvojām. Nē. Nē? Kaut kur tikāmies, es tevi kaut kādā spēlē. Jā, varbūt, jā. Nu, neko, man zvanīja aģenti, saka, ka ir variants, mēs pēc Kazahiem, mums tad Eiropas nācija līga bija pirmā. Ar Kazahiem mēs spēlējām izbraukumā, viens jā, spēlē. Nu, jā, jā. Viņi saka, ka šitie treneri grib tevi uz Kazahstānu. Es saku, nu, ja uz Kazahstānu tikai pa normālu naudu, es godīgs biju uzreiz, jo, nu, es nebraukšu tur pa mazu naudu, kur man piedāvā Latvija, nu, kāda man jāatrāk. Viņi no sākuma viens summa piedāvā, otrā, trešā, piektā, un tad līdz tam, kad es pateicu, jā. Nu, es aizbraucu, it kā viss zolīti bija, man viss pārlidojums maksāja, cik gribēju uz mājām lidot, viss apmaksāts, jo... pašvaldības nauda bija. Redzi, viņiem futbolu visur tā. Visur tā. Viss bija ok, un neaizgāju rezultātu. Nebija. Noņēma treneri. Treneri arī noņēma tā, ka nu, nelaida viņu stadionā, ka viņš ķipa izlaiž treniņu. Un tur, tā ir Kazahstāna. Jā, tā ir Kazahstāna. Kukas Jelgavā bija līdzīgs, ne? Nezinu, sadzīves ziņā grūti tur dzīvot vai ir okay? Nu, bija normāla pilsēta, viņa bija tādas PSRS tipa. Pavlodāres. Jā, bet stundu lidojums no Nursultāns. Tas es domāju, ka drīz būs Astanā. Nu, iespējams, jā. Nē, bet ņemot vairāk šos notikumus beidzot, jā, es uzzināju šo tāpēc Kazahstānas geogrāfiju, ka tā esot 9. lielākā valsts es vispār, zinu, jā. Man teica, tur tāpēc man loģisks jautājums. Pārlidojumu ar autobusu, ar vilcienu, kā jūs? Viss bija jālido izbraukuma spēles, visas spēles, bet, nu, kad izlase bija, es tur dzīvoju lidmašīnās. Jā. Es tur dzīvoju. Man sanāk Pavlodāra, Astana. Maskava. Maskava vai Kieva, Rīga, un pēc tam Rīga, Makedonija, Polija, Rīga, un pēc tam atpakaļ, un tas divas nedēļas laikā. Kristēnam stulps jautājums, ko tu dari ļoturnēs? Guli? Pirmo reizi, kad lidoju, man likās, ka es lasīšu grāmatas, bet tas neaizgāja godīgi uzreiz. Filmas, spēlītas kaut kādas, no kaut kas tāds, jā. Bet tev arī ausis skrīt, ciet, ka tu pats lai esi domāties. Tagad jau nē. Viņš nav, vairs nedzird neko. Ko? Bet veicās, ļoti daudz veicās, ka bija viens uz trīs krēsliem, un nogulos un gulē. Bet tev ir garās kājas, pie avārijas izējas jāsēž, ne? Es atcerējos citu. Tas būtu ļoti labi. Kas par jautājumu mazliet, lai nepatīkami arī šodien tev ir, ne tikai par pusotru miljonu, moments pret Turkiem. Rakstīja latviešu fani, jo nu, mēs daudz runājam, ka nav spiediena, ka neviens neraksta, nav spiediena uz futbolistiem, uz treneriem. Nu, mēs divatā un trietā kaut ko cenšamies, tur daži spēlētāji pat apvainojās. Neviens neko neuzrakstīja? No latviešu faniem neviens bija neuzrakstīja, bet turku fani. Bet turki teica malacis. Jā, turki ļoti daudz rakstīja.
Ļoti daudz. Nē, bija viens kaut kāda, pēc otrās spēles. Ozolam taču bija. Norvēģijā, ja? Kāds bija iemetis to, ka Turc, viens bija, es izlokotu savu translēt to tvītu, ja? Jā. Bija tās, bija Kaspara un Ozolas sejas ieliks blakus, ja? Džeki, jāst mūsu pusē, dodiet ziņu, visu uzsauksim, ai, apmaksāsim. Kasparu nezinu. Paldies, jums jau pirmā spēle Tom Kaspars. Kaspars un Ozolas, viņi bija ļoti pateicīgi. Cik, nu, tas, man liekas, Latvijas futbolā nav bieži, ka tu uzreiz pēc spēles, tu jau presinē, nē, ne presinē, kaut kā intervijā. Intervijā uzreiz bija. Tu uzreiz pateici, ka jā, pendele bija, es esmu vainīgs. Tu varēji taču patēlot tur nekā. Jo mēs nesapratām, bija vai nebija. Pendele? Tur bija? Es negribu, zin kā, atmaskas tagad meklēt, zin kaut kādas. Kontakts bija. Bet tas kontakts bija, viņš man parāvēja uz rokas drusku, un sanāca pēc inercijas, es nokritu uz viņu. Jo es skrietu aiz muguras, viņam nebūtu nu, izskatījās, ka viņš pats viņš prasmīgi manu palīda apakšā. Tas klasiski. Tas ir uzbrucējs, kurš, nu, kurš spēlē kādā līmenī, cik viņš vārds guva un tā tālāk. Viņš izmantoja savu viltību un noķēra mani un visu. Tāpēc, nu, tas ir futbols, es saku, tāpēc es arī piecēlos un aizgāju pateicu intervijā mierīgi. Nekas tāds. Respekt. Nekas nav tāds. Daudzi to novērtē. Nu, davai, par Aleksandriju. Zin kā galvenā tēma? Varbūt pieskarsimies tās tām. Pagaidu, Kazahstānu. Davai. Tur aitas reāli pa ielām staigā? Ne, pa ielām nestaigā, bet Bet tu jūti to, ka tā ir tā milzīga. Jēru nogalināja pirms spēles vienas smierīgi. Ko? Tas rituāls. Jērus. Jērus pareizi. Jērus paņēma pirms spēles smierīgi. Katru māju spēli? Nē, kad negāja rezultāts tur. Cipa palīdzēja, zinu. Un pirms spēles atnāca, nogriež viņam pa kāklu aizēju un visu. Viņi paņem to asini. Ja kādam ir traumas, viņi to asini pieliek pie problēmatiskas vietas. Es domāju, vietas. Ka tev nekad nebija tur traumas. Es tur stāvēju tā mierīgi. Es mierīgi stāvēju un visu. Jā, jā, bija tādas situācijas. Nu, tu pat cits mentalitāte. Tā cita kultūra, jā, tas ir normāli. Musulmaņi ļoti daudz. Nē, jā, jo mēs varam teikt, ka tas, o, jā, tā, šausmas, šausmas. Vairākums, jā, jā. Man liekas, ka tur vairākums. Arī mums saidienas zirģa speci ļoti dīvains. Nu tā. Pastāsti, kā nokļuva Aleksandrijā. Tas ir viens un uzreiz otrs jautājums. Nē, davai stāsti, kā nokļuva. Tu jau tur beidzās man attiecības ar Irtišu. Mēs paspiedām. Tu jau cik tur gadus? Trīs? Trešais aizgāja. Trešais aizgāja, jā. Paspiedām rokas ar kazahiem. Viņi man izmaksāja kompensāciju tur kaut kādu. Atbrauc uz Rīgu. Kāpēc ir no klubs Kazahi Razbojņika bļāvienas? Atbrauc uz Rīgu mierīgi, sāk trenēties, kaut ko darīties. Man pie RFS aizgāja trenēties. Kāpēc ne pie metas? Nu, nezinu, tāpēc, ka RFS bija. A kā tas notiek reāli? Jūs jau tad pie Andra aizgāja trenēties, tāpēc uz RFS. Un tieši piecināt, saka, ej, Džeki, man nav spēļu praksa, vai trenīju praksa, var pie jums? Nu, pie Andra bija tā, man liekas, ka kā viņi spēlē. Kā reāli? Es neatceros, pret ko viņi spēlē. Andris, to liek, bija izlasē, man liekas, trenēties. Nebija. Es piegāju, pateicu, tādu situāciju, varu jums patrenēties. Viņš pateicu, protams, nāc un visu. Ar RFS bija pazvanījis par direktoram Usovam. Pateica, ka ir iespēja patrenēties, uzturēt sevi formā. Saku, protams, nāc, gaidam tev. Tu zini, kas tagad ar metu trenējās? Nē. Nu, tu ot, nekad neuzminēsi. Skandalos kādreiz spēlētājs. Ventspilī arī spēlē, bet skontietis. Ar metu. Kreisā kāja. Kopā ar metu. Kreisā kāja. Jā. Skontietis. Bet Ventspilī spēlē. Siļeļnikovs? Nē, grupu turnīrā spēlē kopā ar mani. Nu, neuzminēšu. Divi gadi vecāks par tevi. Solovjels? Jā. Metā. Jā. Solovjels metā. Jums līmējas kopā vispār šeis te. Plus ir tīpaši, ka dzirds bija vēl tvītā. Tās ir insights, varbūt. Nu, varbūt kļūdās. Bet mēs varam apcelēt to tvītu, jo pēc pāris gadiem, ja nevaldos, bija Mihelsons ietvītojis. Ja? Divi vai trīs gadi. Šitas alkoholis un narkomāns viena no vieta izlasē un tamlīdzīgi. Ja? Un, ja nopietni šis dzirta vārdiem alkoholis un narkomāns būs metā. Dzirt, sorry, būs in your face. Tas ir tavs Twitteris. Čau, ģiet, viskārtība. Varbūt, jā, piederos. Gaidam tevi. Piederamies vienkārši. Nu, neko, es atbraucu, sāku trenēties ar RFS, un aģents man piedāvā, saka, tur trīs varianti man bija. Ukraina, Polija un Ungārija, man liekas.
Bet gribēs Ungāriju tālāk no, no, uz Eiropas puses. Ungārija bija tāds klubs, kurš cīnās par izdzīvošanu. Okay. Un, un, un negribējās tur braukt, un tu nezini, palīgs. Un arī tu tur ir cīnas par izdzīvošanu. Nauda plus mīnus vienāda visur, jā. Nē, Ukrainā bija lielāka nauda, jā. Un Ukrainā, protams, bija grupas, Eiropas līgas grupas turnīrs. Ā, viņi jau bija. Bija uzrādījis. Ā, okei. Okay. Nav ko domāt. Un izvēle kritus. Tad Slavjanskī bazars sanāk tāds, Batē, tur Kazahstā, no, Ukraina. Jā, valsts no... Polija. Postsovietiskā. Jā, jā, jā. Un viss aizbrauc uz turieni, tur bija kosmos, es atbrauc, un pēc tam man kā čaļi izstāstīja. Tur treneris Šarans tāds. Viņš Žoskijs ir nereāli Žoskijs. Viņam ir iesauk Volkswagens. Kā tev tas sajiet tavā galvā stulbajā? viņš, viņš spēlē pie Labanovska Dinamo. Ā, bija. Jā, tādu nedzirdēju. Un viņš tāds, tāds vecā, vecā skola. Es atbraucu mierīgi, man likās, ka es kaut ko parādīšu ar bumbu, bet es 10 dienas skrēju pa apli un uz fizisko tikai. Un, kad man čaļi izstāstīja, kā viņš pateica, viņi sēdēja pirtī, bet es skraidīju pa apli tur ar treneru pa fizisko. Viņš saka, nu, vidurži tas tāvim. Es 10 dienas, divreiz dienā tikai skrēju. Arpa. Tikai skrēju. Treneri sēni būt s mičami, treniravka? Būt, berjom ruki i pabežali, jā? Un sanāk, tāds man prasmutrs bija. Tu biji stiprs vienmēr visu Nu, es dzīvi. Izturēju un visu, un es parakstīju līgumu tur visu. Tā arī sanāc parakstīju. Un tur viņi pagarināja, vai ne? Pēc tam pagarināja. Es uz gadu parakstīju, un, un, un pēc tam uz diviem vēl pagarināju. Iekriti Oleksandriešu stirsniņās? Tagad pagarināsi? Nezinu, redzēsim, nezinu, nezinu. Negribu neko. Tu esi vienīgais legionārs komandā? Nē. Un tā mums Edmunds visu laiku stāstīja. Nē, tagad ir vēl no vasaras viens Argentīnietis. Ar kādu es neredzu legionāru? Ir Argentīnietis un viens no Afrikas, no Malī, bet viņš nespēlē. Mm. Bet Argentīnietis spēlē uzbrucējs. Kā ir, kas jāizdara spēlētājiem legionāram, lai kļūtu par kapteini komandas? Grūts jautājums, es nezinu. Tev izvēlējās komanda vai... Jā, mums bija balsojums pirms sezonas. Un tas ir vispār... A, jums kā, četri četri spēlētāji, jā, uzrakst četras uzvārdas, katrs spēlētājs raksta un met iekšā un uzreiz vēl kā... Kas tev kampaņu taisīja? Treners. Vai nebija kaut kampaņa tipa tā kā... Tā, es taisīju kampaņu. Nu, kampaņa balso par mani, es būšu tavs kapteiņš tā kā tā, ja? Solu, medus, maizi. WhatsApp grupā. Matu balzām, dušās nodrošināšu sarunāšu. Es neesmu tāds, nē, nē, nē. Ja gribēs, izvēlēsies tā kā... Tas ir tev svarīgi? Tā ir dubulta atbildība, noteikti. Bet kapteiņs, tas tā ir, ko treneri labā roka sanāk? Nu, plus mīnus, nevis labā roka. Vai, vai vienkārši mediātos starp, starp komandu un treneri kaut kā? Nu, kā tas arī, tas viss kopā, tas viss kopā. Tas viss kopā jābūt starpniekam starp komandu un treneri. Kaspars vienkārši ir tāds tips, es pateikšu no savas pieredzes, kuras spēles ar viņu. Atnāk jaunčālis. Es esmu žigājos. Nu, tā es domāju. Un viņš apēlu no augstu tā, ko? Es viņam saku, sabirīcis, viņš man atpakaļ kaut ko bļāju. Viņam, nu, viņam ir iekšā, saproti? Es domāju, to arī jūt spēlētāji. Nu, viņš neļaus sevi tā. Nu, kā... Iespējams, bet, nu, tas ir jā, jābūt ar treneru, kā starpniekam ar komandu. Plus spēles laikā jārunā un palīdzēt spēlētājiem, dažreiz pie trenera pieskriet pateikt, ka nesanāk tas, jāpamaina to, un treners to adekvātu. Dainis Kazakevičs teica, ka tu esi viens no līderiem izlasē. Tā ir? Patīkam. Mēs no vecākajiem arī. A jā, starp citu, kā ir tev? Baķka. Es tevi tā atceros, ja, viņš tikai jaunu veterāns. Ja godīgi, es vispār... Kāds veterāns? 32 vai 33? 31. Es, Žiga, godīgi, es nejūtos, es spēlēju konsoles ar jauniem vienā vilnī, esmu TikTok un tā tālāk. Uzvilniekos ar karu joprojām sēdus. Visanēm mierīgi, bet, nu, godīgi, nu, nejūtos? Tas vecums uz oto brīdi ne, nejūtos, ka man... Es arī ne, es tikai jautāju. Bet tā kapteiņ... Es varbūt izskatos, bet nejūtos, nu, nu. Bet par kapteiņiem arī runāju tālāk. Okei, okay, tu esi kapteiņs, mainās treneris komandā. Mainās arī kapteiņs? Jeb tu paliec komandas kodu, tas jaunais, tā kā... jaunais treners, kurš atnāca, tad es arī paliku pa kapteini. Pirms tam es nebija kapteins. Okay. Atnāca treners ar jaunu vīziju, ar jaunu skatījumu. Un tā esi jauna balsošana, kaut kā esi? Kāpēni spēlē, vai nē, kas bija? Viņi nav komandā. Okay. Es nezinu, kā tas notiek, piemēram, atnāca, piemēram, ir kapteins komandā, nu, ilgstošu laiku kaut kādu, treneri nafīgi paņem cita vietā, ja, un, principā, kolektīvs jau ir. Nu, tas spēlētāji, kodols ir? Parasti neko īsti uzreiz un... nemaina. Viņš paskatās, nu, papēta, un tad jau, ja redz, tad var kaut ko mainīt. Nu, mums citādāk bija. Ja? Mums aizgāja kādi 8 spēlētāji no komandas. Ā, uzreiz. Un sanāk jauna komanda, jauns kolektīvs, un ievēlīja man.
kas paši talentīgākie, paski varbūt uzvārdus komandas biedru jaunie Ukraiņi, ko mēs varam redzēt Evertonā kādreiz, Milānā. Nu, tieši no Ukraiņas? Nē, tieši no Aleksandrijas. No Aleksandrijas? Jauna komanda vai... Jā, mums diezgan jauna komanda, jā, jā. Es esmu otrais vecākais komandā. Pats saki, ka nejūties. Otrais vecākais. Nu, ir uzvārdi tādi, kurus vajadzētu pa pāris kausiem skatītājiem atcerēties? Nē, es domāju, ka neskatīsies neviens tāpat. Nē, saku raidīt. Arkādīs, toču lūru, visas spēles, viss kārtībā. Tā uz ātro roku grūti būs pateikt. Nē. Mums tā, zina, komanda, kas cīnās. Bet Ukraiņas šempionāts, cik komandas jums ir? 16, man liekas, 14, tas es pat godīgi nezinu. Pastēzīju. Tas arī ne. Bet šitas ir labs, cik komandas šempi. Tu nezinu, mēs. Cik spēles? Bet tas līmenis... Man liekas, ka 16 komandas 30 spēles. Bet tas līmenis, Ukraiņas šeit, Ukraiņa arī milzīga valsts. Dažām milzīga valsts. Ne tik milzīga, kā... Kā Kazahstānijā. Ar milzīgām arī futbola tradīcijām. Labi, mēs visi zinām šo, kā jau minēja, Kievas Dinamo, Doņieks Šahtjor, starp citu. Kā tagad ir spēles, izbraukuma spēles, jo, cik zināms, gan Kijevs Dinamo, gan Šahtjor dēļ situācijas politiskās un valstī spēlē vienā stadionā, Kijevā. Vienā stadionā, tas principā, ir, tas ir tās bišķīgi kuku, kad mūžīgie naidnieki, pretinieki, jā. Šahtjor spēlē Kijevs Dinamo stadionā mājas spēles. Nu, es cik saprotu, Šahtar spēlē tur tāpēc, ka Brazīļiem ir labāk dzīvot Kijevā, kur viss ir ērtāk viņiem un tā tālāk, jo citādāk tu viņi tur uz to komandu nu, nevarēs aicināt. Bet ja supports kaut kāds viņiem ir tur? Nē, Šahtaram ir minimāls uz Kijevu. Nu, tā kā viesu komandu, nu, principā, tā kā VF spēlē basītī kaut kā Valmērā un Daugavpilī. Jā, uz Kijevu nākt cilvēki, bet arī agrāk bija, kad Šahtar ar Kijevu spēlē tur pilns, tur, tas olimpiskīs. Nu, vecais stadions. Tas nē, jaunajā spēlē. Es zinu, jaunajā, bet vecais esot kaut kāds. Vecais tur 30. Jā, bet šitais ir 80. Nu, zero šeit, laikam, buvē, ne? Jā. Un man liekas, ka uz tam top spēlēm 50-60 bija visu laiku. Tagad, man liekas, ap 20. Jums? Uz mūsu mājas spēlēm ļoti maz nāk, bet tikai uz Šahtar, uz Kijevu arī atnāk tur 5 tūkstoši kaut kā. Stadions kāds, cik jums ietilks? 7,5, man liekas. Viņš skatās vispār mazāk. 7,5, man liekas, viņš. Un pret Šahtar bija ok. Mazliet nopietnāks jautājums. Tu jau 3 gadus trešo būsi Ukrainā. Kā tur tā situācija? Vispār tu jūti kaut kādu, nezinu... Ka valstī ir krīze, karadarbība mums visu laiku. Jā, nu, ka grūti, tu saprati to jautājums. Lai viss mierīgi. Bet nu, jā, kopumā tur dzīvot ērti, komfortabili, nav nekādas problēmas. Man nu, ziņās, mums iekrot lentītē tas un tas. Nu, tas nāk visur, visu laiku kaut kāda inside nāk, ka tur tas skrievība blakām un tā tālāk. Bet, nu, nezinu, cilvēki kaut kādī... Pielāgojušies. Pielāgojušies, ignorē kāds un uz to neskatās, dzīvo savu dzīvi, bet nu, kopumā, protams, tur tas dzīves līmenis, ja izņemt ārā Kijevu, tās lielās pilsētas, tad nu, tas zemāks nekā Latvijā noteikti ir. Jā, tieši tāpēc gribēju jautāt. Mums ir šamiem plāns, man patīk nevis tur Milāna Venēcija, kur braukt atpūsties, tā saka. Man patīk tur Vitebskā, šādi te bija šī varianti. Ja. Kur jābrauc ir? Ok, Kijeva, nē, Kijevu negribu. Pa, kur aizšaus, kurā Lvovās var forši aizmaukt, tā kā atlaist. Lvovā super ir pilsēta. Man patīk, kur var aizmaukt tā, ka es varu justies tur, tā kā Norvēģis šeit. Un tā nauda nav problēma. Pēdējā spēle izlasē man bija Lvovā. Ļoti smuka. Lvovā, pēc tam Odesa. Ļoti, okay. Ļoti tur jūra, super pilsēta, bet dārga diezgan. Tas man neder tā. Salīdzinot ar citām pilsētām. Lvovā, Lvovā, jā. Harkivu arī laba pilsēta. Okay. Super, bet nu pārējās... Pie tevis ciemos. Nē, nu tur nevajag. Tas kaut balās treneris jau bija aizbraucis ciemos. Dainis, ko teica? Viņš man pateica? Var pie tevis palikt? Nē, viņš man pateica, es daudz biju ceļojis pa Āfriku, pa bezceļiem, bet tādas ceļas es nebija redzējis. Tiešām tik vēdīgi. Es tāpēc gribu pajautāt, sorry, ceļu nav. Es jau atceros, ka Ventspilī tu biji atbraucis vai spēlēji. To bija dārga mašīna. Es nerazbirājuši, kā saka. Trolejbus? Kas tev tagad par mašīnu? Audi. Audi? 7, jā. Bet, nu, tagad, salīdzinot, kad es pirmo gadu Ukrainā atbraucu, tagad, kad Zeļenskis atnāca, viņam tur tas projekts ir Velikai Budinistva, liels kā streiciļstva, jā. Un viņš visus ceļus taisa. Tagad ceļi palika pats? Ok. Nu, viņš, nu, es nezinu, pats nezinu. No oligarha naudas nezinu, bet... Viņš taisa ceļus un tagad reāli palika daudz labāk un var mierīgi braukt ar mašīnu pa Ukrainu. Es vienkārši atceros stāstu, ka tu stāstīji, ka tev atveda mašīnu no Vācijas, tur kaut kāds blogeris. No kurienes tāda mīlestība pret mašīnām?
Es domāju, kaut kādas varbūt jaunībā kaut kādas traumas, zini, tās. Tā Ahili, jā, tā. Nu, jā, jūs saprotat, par ko es runāju. Kaut kādas, zini, ka gribējās. Bieži mainīja mašīnas? Nu, nē, es neteikšu, ka bieži. Nē, bieži nē. Q7 ir labi. Ā, tas ir tāds liels džips Q7. Nu jā, jā, audžiks. Tāda aplīša priekšā tāda. Es zinu. Ok. Tu minēji to, ka jums Aleksandrija ir, nu, salīdzināši maz cilvēku nāk uz tām spēlēm. Līdz ar to es pieskatījos fanu tematikai. Tu spēlēsi ar ārzemēs, šīs spēles, es pārējais. Ir kāds klubs, kas īpaši piedomājis par darbu ar faniem, ka tev bijis jāpiedalās kaut kādās aktivitātēs, nezinu, tur tikšanās, ar kaut kāds, kurā ir bijusi kaut kāda mijiedarbības ar tevi kā spēlētāju un atbalstītāju? Nu, pat te bija diezgan daudz tas. Pat te bija diezgan daudz, jo atkal, kad es biju, tad gāju ļoti daudz cilvēku spēli. Tu spēlēji jau jaunajā stādā? Jā, jā, es biju jaunajā, un gandrīz katru spēli viņš bija pilns. Tagad tas skaties, tur pusotras tūkstotas jātnāk, tas ir super. Bet Barisovā tur maz cilvēku dzīvo, nu, manuprāt, ka maza pilsēta mēs tur spēli. 150 tūkstoši, man liekas, iedzīvotāji. Tad tāda maz kā Ventspils, jā? Nē, nē, šķiet, tur pietiekami. Pietiekami? Jā, jā, uz lielām spēlēm pilns bija. Nekārši, kad mēs tur bijām, man likās, ka viņš tāds. Nē, nu viņi te strādnieki pilsēta, bet iedzīvotāji tur diezgan daudz. Dzīvoja Minskā, kā jau visi, jā? Visi dzīvoja Minskā futbolisti. Un tur diezgan daudz bija, gan ar faniem, gan tikšanās visādas, un tā kā tur bija interesanti tas. Jo, sorry, ar temata, jo nemaldos, tu piemēr to, ka visi dzīvo Baltkrievē, visi dzīvo Minskā, ja? Tā kā sastāstīk, tas jau jautāja tev par iespēju par Daugavpili. Vai var dzīvot Rīgā? Nu? Viens bija, kurš gribēja BFC, nu, tur kaut ko. Ieguldīties. Nu, bet ir iespējams, ka spēlētāji, nu, jau dzīvos Rīgā. Jā, dzīvos Rīgā, bet trenēsies. Daugavpilī. Un tāds, nē, nāt. Labi, es eju tur, kur tu parasti. Davai, Metalurg, davai, tu aizēji. Metalurga laikos, kad slikti spēlē Metalurgs, viņus uz to rūpnīcu veda. Es dzirdēju Soligorskā tāpat. Soligorskā es gāju pie jums. Nu, nebija nekas. Man nebija nekas, žinu, nebija nekas. A, un Soligorskā uz šahtām, jā? Es tik zinu, jā, man bija komandbiedrs, kurš bija Soligorskā līdz tam, līdz Batē. Mēs bijām kopā Batē, viņš stāstīja, ka jā, dažreiz bija, ka viņi parādīja, kā naudu, kuru jums maksā, jā, nopelna cilvēku, kur strādā tur lejā. Un pēc, man nepatīk. Viņi tur laidās diezgan zem, tur 300-400 metri lejā gāja. Tā kā. Kamēr Kristiāna nav, es iesākušu tēmu par izlasi. Dainis pie mums bija, un visiem liekas, visi cer, ka izlase sāks rāpties no tās bedres, kas bija. Kā pats vispār vērtē pēdējo gadu? Jā. Skaidrs, ka droši vien kā ar pluszīmi, bet par ko varbūt vislielākais prieks? Es domāju, ka es jau stāstīju kaut kādā intervijā, ka parādījies kolektīvs. Komanda. Parādījies komanda. Es saku, varbūt rezultāti nav tie labākie, varbūt spēlē kaut kur nesanāk tas līdz galam, kā gribētos. Bet pa mazām solītīm mēs ejam uz priekšu, tas noteikti. Tagad būs Nācija līga, jāparāda visu. Tev neliekas, ka būs grūtāk nekā bija? Būs noteikti grūtāk. Būs noteikti kāpēc? Grūtāk. Nu, tāpēc, ka mums nav tās prasmes spēlēt pret komandām līdzīgām kā pirmajam numuram. Jo mums maz kurš spēlētājs, īpaši, ja tu ārzemē spēlē, nu, tu nespēlē top klubā. Tu spēlē klubā, kurš cīnās vai spēlē tādus atletisko futbolu, jā, jā. Nu, kur tu nespēlē kā cīnies. Pirmais. Jā, jā. Un nav prasmes. Viss. Tāpēc arī tā ir. Vislīgu skaties vispār? Nu, cik sanāk, jo godīgi tas ārzemēs tu nevar skatīties, un cik kaut kā tur linki sanāk, atrast kaut kā tie pirāti. Ukrainā rāda virslīgu sporta kanāls kaut kāds viens. Nu, man nerādies, diemžēl. Sport viens vai kā? Sport viens vai sport divi, jā. Un man diemžēl nerādies. Jā, par izlasi runāju. Ā, par izlasi. Tu esi dinozaurs, tev patīk, vai nē, bet priekš... Viņš iemācījās no Daiņa, viņš visu pastāstīja pareizi, atbildēja pareizi, ne tā kā pats. Nu, tad, ja, zini, ja Daiņas skatītos pāris kausiem, ja, vai lasīt Edmunda rakstus, viņš varbūt tev biežāk ņemtu uz savām pirms spēles preses interviju. Bet tu esi 10. gada jau izlasē. 50 spēles. Pārstāvot Latvijas valsts, krāsas. Debija bija krūta. Nu, debija, stop par debiju. Žiga, tu zini ko vairāk? Jā. Kā tu debitēji Latvijas izlasē? Lai pats izstāst. Vai tur murgs bija.
Murgs nedēbija, tas pirmkārt, jā, mums patīk. Pirmkārt bija ceļš jautri. Ceļš jautri, cik mēs lidojām, tu atceries kaut kāds kosmos. Jā, uz Ķīnu aizlidojām, tur tie laika joslas mainās taču viss. Pa nakti mēs sēdējām, es nezinu, pie kompiem tur sēdējām, pa dienu gulējām. Nu, tā spēle es atceros, Žigam. Kad tā pendeli, jā? Jā, kad Astafjovs pienāca pēc spēles. Paldies, pateica. Jā, viņam paldies. Bija pēdējā spēle. Viņam pēdējā spēle. Viņam pirmā. Astafjovam pēdējā, tev pirmā, pirmā. O, viņš neies ar pendeli? Jā. Un es, ideāli. Un es izeju pirmajā spēlē, 90. Standarta 98. Minūtē. Izeju, un mēs uzreiz ielaižam golu no tā standarta. 0-1 zaudēja. Labi, paldies Dievam, ka nebija vainīgs tajā jā, momentā. Jā, jā. Bet, nu... es to spēlē atceros. Kas par skaidrs neko nepateica tā, bet Vitālijs pateica. Nu, Latvija māsa, tāpēc... Tu 50 spēles jūs? Jā. Cik tā? Ah, bet, nu, okay, es izlaidu ļoti daudz žiņu. Man sanāk no 10. Līdz 13. Gadam... Es nebiju izlasē 3 gadus. Jo tu biji vecplīja? Es nē. Nu, es sanāk, man tā mahinācija ar skontom bija. Ā, un tu jā. Es nebiju spēlējis. Un tikai, kad Ventspilī mēs sākām ok spēlēt, tad mani pahars sāka saukt atpakaļ. Jo labi, nejautāšu tā pa vietējiem specialistiem. Zini, ka Altīja māza, neko nevar tā teikt tā un tā. Bet pie Miksu spēlē? Jā. Var kaut ko īsumā par viņu rakstot? Tu viņu nekad mūžā vairs nesatiksi. Var teikt visu, ko domā. Vai satiksi? Es nevienu, Miksu un Slavišu tieši tos mūsu viesu, ķipa viesu treneris, kas bija, ja? Tu komandā biji, faniem viens redzējis par to visu, presē kaut kas cits, bet gribētu dzirdēt, no komandas viedokļa, kā viņi bija kā speciālisti? Es papildināšu Kristiānu, vai taisnība, ka, kad Miksu atlaida, ka gandrīz vai visa komanda tur, es nezinu, gāja teikt, ka to nevajag darīt vai ļoti pārdzīvoja. Nu, bija tādas runas, ka nu, bija forša atmosfēra komandā. Jo parasti viņš, nav. Viņš zin ko tādu, es nezinu, kaut kā tādu skotu futbola atmosfēru bija ielaidis tajā komandā. Tu ciņas par tādu? Tu zini, ka treniņā viss rubijās viens par otru, tur emocijas. Viņš, kā viņš to kāds, kāds uztais izklupienu, viņš, come on, yeah, that's good. Un zini, visi komandas sāk, bet bez rupībām. Nu, uzkricīt. Jā, viņš tad emocionāli tenšanā. Bet viss bija tādā, nu, ok līmenī. Nu, viņam tas bija iekšās. Nu, viņš bija skots futbola izgājis no nu, jā, zemes līdz augšai, un viņš visu to zināja. Viņš mēģināja to mums, jo viņš atnāca, viņš saprata, ka mums mentalitāte nav tāda, ka to vajag visu... Viņš bija tas, kas karam deva iespēju atkal. Karam, jā. Viņš, jā? Nu, Slavišu arī deva. Nē, nē, kurš pirmais paņēma? Kara. Miksu. Miksu, jā. Nu, nu, viņš atnāca uzreiz, bija tāds emocionālais. Kaut kas svaigs, jā? Svaigs, jaunas emocijas, nekad nebija treners, īpaši visiem šitiem spēlētājiem no angļu futbola, tā var teikt. Un viņš tā ievesa, saku, tāds treniņos bija tur reāli tāda gaļa emocijas. Pārdzīvoja, ka viņu atlaida vai... Es neteikšu, ka es pārdzīvoju, bet nu bija žēl tāds... Bija. Jā, bija žēl, jo man liekas, ka ar viņu, gan ar Slavīšu pēdējā nometnē, varēja kaut ko mēģināt. Tas, nu, neteicās uz Daini kā treneri, es tikai saku, ka, nu, jā. Ja iedot viņam iespēju, padrūst, tas mehānisms sāktu tā kā varbūt. Iespējams. Jā. Es nevaru teikt, ka būtu aizgājis. Principā, Kaspar saka, ko visi teica, ka gan vienam, gan otram, nu, neiedavot mazliet vēl vairāk. Nu, Miksu noteikti. To pat Dainis teica jā. Par mūsu intervijā. Jo Miksu arī, viņam bija tas kaut kas interesants. Tas spēlētājiem, kas interesē, kas dod tev to motivāciju, nevis bet, nu, tikai lai, spēlēt pa nebija pietiekami laba tā motivācija, ja viņa atlaida. Es jau to nezinu. Nē, nu tad, principā, tas spēlētāji, ticamāk spēlētāji, nu... Nē, nu rezultāts... Rezultāts ir, jo, bet slaukumā spēlē spēlētāji, tikai, principā, spēlētāji līdzvienīgi pie tā, ka viņi atlaida. Nē, nu dažreiz neveicās. Nu, ja mēs tā... Skaidrs, ka viņu spēlētāji vainīgi, bet dažreiz nepaveicās vienkārši. Es neatceros tās spēles. Cik... Kazahi, Grūzija, 0-3 mājās, kad izbraukumā bija laba spēle, kad mēs pendeli ielaidām, man liekas, pēdējās minūtēs. Un Slaviša? Slavīša. Nu, jo tas... Viņš jau indīgs vecis bija, tas stāsts. Nē, tas periods, kur 0-5... Nu, Slavīša tā, es jau daudz kur stāstīju. Nu, viņš tāds bija, viņš atnāca uz izlases, viņam likās, ka viņš atnāks. Un aizies viss. Pastāstīs, ko darīt, un viss. Nu, jā, bet nu, jāsaprot, kādu līmeņu mēs esam spēlētāji, mēs neesam vidēji, mēs esam zem vidēji spēlētāji. Nu, tas godīgi. Nu, būsim atklāti. Jā, būsim godīgi. Viņam likās, ka būs viss mierīgi, viņš atnāks. Es
kā menedžers. Kā kauliņus saliks un tur viss kā menedžers, viņš visu izliks un aizies spēle. Tā nebija. Viņš bija šokā. Viņš bija šokā, viņam likās, viņš sāk izdomāt, ka spēlētājiem ir liekais svars. Nu, kaut kāda tur, nu, kosmosa, zini, kaut kāda, nu, kad spēlētāji nu, ka slikti neiet, lido uz izlasi, nu, visāds atgavorkas. Slikti lido uz izlasi? Nu, ka ilgi un tā tālāk, un viņam nepatika. Nu, atgavorkas neklē kaut kāds. Viņam likās, ka kāds ir pret Gorkšu un pret viņu, ka visu laiku kaut kādu viņam nāk. Likās, ka Čivaua kaut kur skrēja. Un viņam visu laiku tas maisīja. Un kad viņš visu to atlaida, un tas man liekas, pēdējās divas spēles. Beigās Slovenija. Bija okei. Okay. Slovēnija izbraukumā bija ļoti laba spēle. 0-1 mēs zaudējām all in goal iesitām. Trasos netīšām. Tur trāpīja pa aporni un ielidoja kāju. Un mājās uzvarējām Austriju. Un tajā zborā viņš bija ideāls. Jo tajā ciklā, kā tādā, nu, es no tribīnēm vēroju, man bija iespējas bija tāds, es arī biju tribīnēs, un es biju dusmīgs uz izlasi par to, ka... Tas jau normāli. Ne, pat ne par rezultātu. Mani spēcis kaut kādā zaudē 0-3, 0-4, ja? Bet es redzu, ka kapājās, ka tu teici, ka tas miksu variants, ka, nu, kad es redzu, ka viņi lauž, ka, nu, tu iet tāds līdz galam, ja? Tā, laikam, pēdējā laikā, tur 6-7 gados likās tāda... Sāka runāt par mazahizmu, tāda, nu, tur apātija, tāda, bezcerība kaut kā. Bezcerība. Bet tu skaties, jā, ir mēs, nu, malas skats bija tāds, mēs spēlējam, ir Džeka laukumā, es saprotu, ka viņi nu, visu nedēļ neko sliktu, viņi dara visu, ko viņi var darīt labāko no sevis. Saprotu. Bet ir tās bez uguntiņas acijas, nekā bišķi, Kas notiek, komandā pēc tādām spēlēm? Vienkārši klusums, jā? Klusums? Viss, tu vienkārši tas, tā ķīmija... Dažreiz kāds uzkliec kaut ko, bet nu minimāli. Nu, jo reāli, kurš var uzkliekt, tad nu, viņš arī vainīgi skaitās. Jā, tā, kā, nu, viņš nevar piecelties un pateikt. Nu, un tā vajag, kas ir tas, kas mainās, kad pēkšņi, kaut kādā pie Slavišas šīs pēdējās divas spēles, ko tu minēji, ka pēkšņi bija tā, bet kaut kas ir mainījies, jo es redzu, ka tie paši džeki, nu, tur nebija baigās rotācijas sastāvā. Jā. Tie paši džeki, es redzu, ka viņiem, nu, labi, tā spēle ir, neiet, ok, labāk tu to piespēlu neatdos, kā pirms tam, ja? Bet tas, ka es redzu attieksme, ķermeņa valoda, ko tā attieksme vispārējais, kas var mainīties tādā vienā? Es domāju, ka Slavija, pirmkārt, treneris pamainīja drusku pieeju pie komandas, un komanda noticēja saviem spēkiem. Jo es domāju, ka tas sagrāvs, tā ir tīra psiholoģija. Mm. Tā ir tīra psiholoģija. Tur nav tā, ka mēs nemākam futbolu spēlēt un nevaram piespēlēt tuvākajam atdodam. Tur tīrākā psiholoģija. Slavišas sakarā, es tagad... Ak, Dievs! Slops jokš. Jā. Tas ir idiots. Nu tā saka, nevar tuvākiem piespēlēt. Jā, var. Daži mūsu spēlētē regulāri to dod savai mātai tribīnēs. Nu, bullshit, slops jokš. Slavišas sakarā es atceros, un te es saku, bez visādiem jokiem, ironijas, man pat kaut kur žēl, nu, tādā mazliet nevar žēlot cilvēkus, Petersons un Bagdaškins. Tas bija atcerējis zem tankiem? Kad iemet viņu sapakšā? Protams, atceros. Ko komanda par šo vispār, nezinu, kā... Es domāju, ka viss saprata. Es domāju, ka viss adekvāti futbolisti un speciālisti un eksperti saprata. Nu... Nu, nepareiz lēmums no trenera. Tas bija tāds, laikam, jau arī, nu... Bez vihardinājas situācijā, kā saka, bez izejas situācijā. Meklēja visus variantus, jā. Bet, tajā pat laikā mēs runājām arī ar Dainu, prasējām par Matrevicu un ko vēl. Jā, nu, iedomājies. Un ir tās versijas, kad, nu jā, tu pats teici, vārtsargam jābūt vienmēr gatavam, ka viņi iemet iekšā tā gaļas mašīnā. Bet, saprot, nu, vieglāk, es jau atkal trešā sezona pa pāris kausiem šito droši vien, ka stāstīju, pie Starkova es gadu braukāju ar izlasi, sēdēju, jo bija tev vienkārši patikt ceļot. Ne? Jo bija neveiksmīgas spēles, visi. Man Pitrovičs pirms spēles pasaka, Rīgā vasara 7. Gads laikam, vai 8. Neatceros, pret Moldovu. Nu, normāls pretinieks ņemams. Nu, ķipa, debitēs otrajā puslaikā izies uz maiņu. Un tur bija neoficiālā draudzība spēle, tur varēja kaut vai 11 maiņas taisīt. Un drausmīga spēle, tur 0-2 jau laikam pirmajā puslaikā, tur iziet 3-4, nu kas jau ir spēlējuši. Beigās sanāca, ka es uz maiņas, 90. Minūte es un Džiņa Ramanovs, pat vārtsargu nomainījau. Kas, nu, saproti, ka droši pirms pēc spēles saka, es negribēju, lai tu debitētu tādā spēlē. Nu, tas gads tāds nebija viegls un viņš negribēja tur mest. Iedot to pirmo sajūtu. Es kāpēc par Bagdaškinu un Petersonu saku, ja viņus varbūt ieliktu, spēlē pret Austriju, vinnētā. Viņi varbūt joprojām būtu izlasē. Jā. Apa kur Borja vispār ir? Viņš tukumā bija, ne? Viņš vēl spēlē? Es nezinu, godīgi. Sorry, es godīgi nezinu.
Tā kā... Nē, redz, tas ir stāsts par to pirmo reizi, ja? Jo ir starpība, bet nevainība zaudē ar sievieti vai vestēm. Kas var daudz karjerā nopelnīja naudas? Vēl jau nav beigusies. Karjera vēl nav beigusies, tas pirmkārt, bet uz veikalu mierīgi var aiziet noteikti. Tu biji tur ilgus gadus. Man naudas nav, lai atdzīvinātu šo. Tu gribētu kļūt par kluba īpašnieku? Tev dāvana. Paldies. Lai ir. Žiga, man nav tik daudz naudas, lai kļūt par kluba īpašnieku, bet man gribētos, lai tas klubs atzīmst un tomēr tur es pavadīju diezgan... FK Ventspils. Jā, tur es pavadīju ļoti labu laiku un tas man bija kā otrā iespēja tajā lielajā futbolā, jo tomēr Polijā es nebiju daudz spēlējis, man bija pauzīte un tad Ventspils man iedeva to iespēju sanāca sevi ok parādīt. Un tik tālāk, jā. Tā kā, nu, es gan gribētu, lai tas klubs atzimst un cerams, ka kāds investors vai pilsēta palīdzēs to izdarīt. Tas komunikābls ir ļoti viegli rasēt saruna, tagad ar savu jau pļāpāt, bet gribētu detaļā zināt par to komunikāciju starp aizsargiem. Jo, kā saka, tas ir baigi svarīgi spēlēs, kā komunicē savā starp aizsargi. Kā tas notiek? Plus vārtsargs, principā, aizsargi. Runā vārtos? Jā. Kā runā, jā, izlasē, nu, cik es esmu viņu spēlējis, tad viņš runā, minimāli viņš runā. Vismaz tur viņš runā? Jā, nu, nē, viņš malāc, viņš palīdz, tur pasaka priekšā, bet, nu, kā, īsas kaut kādas frāzes. Kreisi pa labi. Atkarīgs, ar ko tu spēlē kopā, dažreiz krievisks, sanāk arī tos pateikt, tā kā, īsas frāzes, pirms momenti, jānolas tas moments plus mīnus, kā sanāk, un tad jāsaka. Bet tev ir svarīgi, ka vārtsargs runā? Protams. Jā. Vārtsargs, tas aizsardzībā no vārtsarga, es domāju, ka kāda 70-80% atkarība. Viņiem aizsargiem besī, kad vārtsargs neko nepasaka, tev priekšā nepalīdz. Jo tas nav tā, ka vienkārši pateikt, tā ir palīdzība. Man besī, ka šitie, kad neko nepasaka. Nu, piemēram, man... A kā vidus līnijā jūs runājat? Visi runā. Nu, labs piemērs. Anglijas jebkurš klubs, Sunday League vai kas, mēs spēlējām pret Walesas Broton kaut kāds Airbus. Es atceros to spēles, tā spēles smagās bija. Kā man smagās, man bija trauma, es nespēlēju, es biju malā, bet viņi vienkārši viņi neapklūst, viņi bļaustās, tur daudz ir fucking, bet nu... Pusi no viņiem strādā vēl pirms jā, spēles. Jā, strādāja kondē kā. Šito es tā stāstīju. Nē, bet tā, viņiem ir tas jau iedzimts, a mēs esam tādi, nu, kā jau visi ja, mentalitāte. Nu, viens tāds, mana pozīcija, man viens tāds. Tu vot spēlēji divas komandas, es no malas skatos. Vieni runā, bļaustās, viens otram pat pihā kaut ko. Mēs klusīt. Nu, salīdzinot. Bet žiga arī atkarīgs, kā citi spēlētāji to... Uztver, jā. Uztver. Mums uzreiz apbižoties. Mums jau kā sanāk. Jā, kaut ko tā izdarīt, kā man uzbļāva virsū. Kaut ko Cristiano Ronaldo esi, vai Sergio Ramos, zini, kas tu ir tāds esi, ka tu runā. Jā. Bet tur jau citādāk. Tur ir spēlētājs, kurš kaut kur drusku paspēlēja, viņam ir pieredze, viņu klausās. Man liekas, ka tas arī kaut kāds audzināšanas faktors arī. Tā kā, nu... Nē, tas ir jau visi viņiem iedzimts tas. Jā. Tas ir viens jautājums. Otrs būtu tās par... Nā, come on, tu esi aizsargs, es netīrs, tu netīrā kuce no serijas. Nē, ja? Bet kā, ir taču aizsargs, kaut kādas fiškas, kā tu iegūsti priekšrocības pret uzbrucēju, pret standartiem vai kā? Kaut kādi mazās nejānes skatu? Šito jautājumu ļoti labi. Tavs mīļākais aizsargs visu laiku. Žiga nav. Nu nav, godīgi. Nav. Man kādreiz bija Vidičs, bet es pēc tam sapratu, nav, ka... Ja viņš pateiktu Pepe, tad viņš būtu netīrs. Nē, man kādreiz Vidičs bija, bet pēc tam es sapratu, ka esmu cita plāna spēlētājs pilnīgi. Es neesmu tas, kurš lido gaļā. Tur es nezinu, ar Elkoņiem sīt, kā Zekrašeskis un tā tālāk. Es lasu spēli iepriekš kā plus mīnus var, un mēģinu lasīt spēli. Mēģinu sākt uzbrukumus. Uz kājas nekāp? Nu tā, ka pienāk. Tagad vars ir, tagad grūti visu to izdarīt. Vispār, jā. Nu Latvijā to var darīt, Latvijā nav vars. Jā, tagad vars ir, tagad principā vispār neko nevar sūda laukumā darīt. Tagad. Vēl viens Afanāsija jautājums. Afanāsija. Bieži vien redzu, kad nu, normāli vārds, kas izspēlē pats sit bumbu no vārtiem, viss kārtībā, un pēkšņi to sāk darīt aizsargs centrālais ar pēdējais, kas... Kāpēc?
Kāpēc aizsargs? Atstiesnā vārtiem. Vārts ir viss normāli spēlē, un pēkšņi periodā spēles nogriezinīgi sāk. Vai nu trauma, vai nu... Nezinu, vai nu... Otra nav spēka izsist, nezinu. Otra varianta nav. Otra varianta nav. Labi. Davai, Afanāsija, vēl vienas. Vēl viens Afanāsija, Afanāsija jautājums. Kaspars Dubra. Ja tev neinteresanti, tā arī saka. Kaspars Dubra, apavi. Tev ir svarīgi, kas tev ir kājās? Paldies pirmkārt liels City Sportam Latvijas. Tā, kāpēc mūs neatbalsta? Jā, jā. City Sport, come on! Viņi man jau, man liekas, no pirmā gada batē atbalsta ar bučiem. Nike. Jā, Nike. Un ar atlaidēm veikalā. Bet to visu dzīvi Nike spēlē. Nē, es biju Adidas arī spēlē. Bet, bet tev pat, man liekas, Transfer Market ir apakšā pie sponsor, tipa sponsorship, kaut kāds tur gear, sponsors, ja. Ir Nike rakstīts. Nu, vat, liels paldies viņam, ka viņi palīdz. Tev ir individuālajie sponsori? Nē, nav. No. Individuālajie nav. Nebija piedāvājumi nekādā? Vecāks bērnībā. Nekad nebija. Nā. Vat, vienīgais, kas bija sarunāts ar Nike, ar viņiem paldies, un viņi palīdz. Bet ko viņi prasa pretī no tevis? Agrāk bija, ka viņi gribēja, lai mēs spēlējam pirmkārt izlasē tajos bučos, un viņiem bija interesi, ka, kad es virslīgā biju, kad virslīgā tu spēlē. Tagad jāspēlē un jāliek bildes no spēlēm un atzīmēt. Vai, ka... Agrāk atceros, man liekas, ka bija ar to problēmas, ka izlasē nevarēja spēlēt tikai Adidasos. Vēl. Tagad nav jau. Nav jau, no. Bet bija tāda laika, es tagad man liekas, ka bija tas sen, ļoti sen. Nē, es vēl, jā? Jā, manuprāt, jā, jo tur bija runas, ka katram bija savi tā kā tev, un tur nu, katru reizi bija izņēmums. Dažreiz pat es atceros pašās, laikam, sākumos tās Adidas aizkrāsoja, nu, lai nevarētu saprast, ka Adidas tur ir viss sarežģīt. O, nevis arī tas Nike to... Nu, zīmīti, jā. Zīmīti, jā, jā, jā. Bet kāds modas tendences ekipējumā ir? Agrāk bija. Man patika, lai buči ir kaut kāda tāda krāsa tā būtu kaut kāda. Tagad nē. Tagad vecāks paliec. Un... tagad vecāks, tagad tu piedomā tā, lai tev tagad... ir formas piet. Galvenais, lai ērti ir un... Lērti, ādas buči ir, es vecs nē. Vairs nav. Jā, vairs nav, jā. Nē, ir ādas buči, bet nu, maz kurš spēlē, jo kad mitrš laukums, tad nu, viņi paliek kā... Es nevaru. Uzpūšās bišķīt, ja? Viņi uzpūšās, spēlēt. Viņi sanāk uzreiz izmērs tev divreiz lielāks nekā vajag. Un smagāk. Un smagāk, jā, arī. Ok, bet nu, tā ir taisnība, ka aizsargi spēlē tajos sešiniekos, ja? Sešiniekos, man liekas, neviens jau nespēlē, spēlē miksos. Tas ir kas? Plasmas plus dzelzens. Ok. Jā, plasmas un... Nu, kādreiz bija tā, ka bija priekšā tie pakaļā bija četri tie tur? Jā, un divi... Un... Nē, agrāk bija divi aizmugurē un četri priekšā. Jā. Nē, tagad nav tādu buču vairāk. Ļoti maz... Un wow. Dabūt liekas, tāds... nevis ļoti maz vispār nav. Ir, bet nu, tu vari dabūt pa lielu naudu tikai. Tikai pa lielu naudu? Jā. Nu, pa virs... Jo kādreiz bija tas stereotipisks aizsargs, aizsargs vārds, kurš spēlē šajos. Tai būtu Sorkas, jā. Jā, šis Sorkas. Tas pie Starkova bija, jādara. No, ja tu tā nespēlē, tad nu nespēlēt futbolu. Tad tu nespēlē labi. Es nestāstīšu šo stāstu. Mums nē. Nu, jauns arī izlasē, šis Sorkas, jā, jā. Petrovičs, ja nē, tad... Ja viņi būtu šis Sorka! Jā, karoči, Grūzijā, Marts vai... Nu, un viņam tas liels stadions. Vienā pusē bija Sasalis laukums. Nu, tā, ka vispār, kad tu skrien šestjorkās, kā uz augstpapēžiem šitā. A otrajā pusē tur tas jums, saule tur spīdēja, tur dubļi. Un es vienkārši aizskrienu uzbrukumā, tur ļoti slāpš aizsitās muskuļi, atpakaļ skrienu aizsardzībā, tur šitā. Tā es uzmainu izgāju puslaikā, man vienkārši. Man liekas, končikā tā arī tāpat bija. Tā, agrā. Pusē, jā, jā. Jā, jā. Centrālā tribīna, kur tur visu laiku ir mitrs. Un tur... Par medicīnu, sporta. Tu izmanto kaut kādus, nezinu, tur pirms spēlēm. Smēris kaut kādas vai... Es dzeru tikai vitamīnus, multivitamīnus, jo man bija ar celu traumu. Es dzeru tur hondroprotektorus, tie ir skrimšņiem visā vitamīni un zīvju eļu visu. Vairāk neko. Okay. Tu jeļo potes taisi reizi gadā? Vai es taisīju pēc operācijas vienreiz un vairāk nekad netaisīju. Okay, tas ir kā? Nu, hilorons skābe. Hilorons skābe taisa. Gels, gelveidīga pote ļoti sāpīga. Nē, nav sāpīgi. Man bija sāpīgi. Nu, tev sāpīgi bija. Nē, ja viņi taisa tā, pareizi. Savam un iekšā pūšu iekšā. Tā kā tie skrimslī, tā kā viņš palīdz. Jā, iekšā, lai tur viss eļains paliek. Ok. Enerģijas dzēriens. Lieto? Nu, ikdienā. Kad ar braucu, šeitikai. Kad no... Ar mašīnu, kad braucu. Kad ar, no Ukrainas uz Rīgu ar mašīnu braucu visu. Labi. Ko tu smējies? Man ir pāris debīli, debīli jautājumi. Ja?
Tālāk, tu izmanto kaut kādu pretsēnīšu krēmu? Nē, man sēnīti ir, bet pēc karjeras tikai to es darīšu, jo tagad nav jēgas. Jo nu bieži, ka bieži tagad daudz cilvēki iet dušās kopā, nu, es nezinu, kā tas ir, es zinu, ka bērnībā gājas basēna, un tur bija tā, ka tur pārbaudīja, jo jums ēd kopējās dušās. Jūs ēd futbolisti visi dušās daudz visu laiku, un es infekcijas neizmazājas un tam līdzīgi. Skaidrs, tad jūs to neiespringstat. Ok. Futbolisti vairs nenāks pie mums ciemos pēc taviem jautājumiem. Normāli. Vīns ir bals? Alus. Alus. BMW vai amerikāņi? Labi, sapratu, ka jā. Es domāju, ka BMW. BMW? Pagam, mums vēl ir dāvanīs. Gapolieri vai Zakaba? Kāda starpība tie paši cilvēki? Kārpār, paldies, ka tu atnāci, mēs vēl nebeigsim, un šeit ir vēl, es zinu, tu arī ar dāvinām atnāci, pa pāris kausiem. Kalendārs. Tas ir ekskluzīvs, starp cits. Super. Tas bija pasūtījums. Very limited. Jā, very limited, vairs arī nevar. Es par šito spēli skatījos pret Lincoln. Jā. Šitā vēl bija ok, salīdzinājumā ar otro. Un krekliņš, es ceru pāris uzlīmītas. Aleksandrijā uz kāda stabiņa uzliet, lai zinu par mums. Izdarīt. Paldies. Tad mēs... Tu atnāci ar dāvanā. Jā. Davai, rādi stāsti. Padārki uz studiju! Ā! Viņas jau tur. Kruci barabanu. Barano. Daudz tu? Tur trīs sanāk. Nē, nē. Okay, tu brauc atvaļinājumā. Ot, daudz tādu komplektiņu paņem no. līdzi. Cik tu pilnks tev pagājuši? Apsēdies, apsēdies. Es teikšu godīgi, ka daudz prasa, kad robežas. Šitie, tam možnieku. Cīgas atvest prasa daudz. Jā, tam muitas, jā? Uz muitas prasa. Jā. Viņi man pazīst. Es daudz braukāju un prasa, lai es atvedu kaut Latvieši? Ko interesantu. Vai Ukraiņi? Nē, ne, Ukraiņi. Ukraiņi. Latvieši tevi pazīst? Latvieši nevajag, man Ukraiņu poļu un visu. Ā, Tā, Aleksandrija Šalī. Šalī. Okay. Līdzīgi mūsējies. Jā, forši, man liekas. Ļoti labi. Aleksandrija Šalē, nice. Doties uzvilkšu, ļoti lai jūs smuki. Jau, nu velkam ārā, nu. Paga, tu velkam. Bet varbūt jāsadala, ne? Viss vienam. Vienam laimīgajam. Okay. Te būs krūzīta ar visu spēlētāju un prezidentu un treneru parakstiem. Wow. Var viltot un ņemt kredītus, jā? Klausies, jā, nice. Es tā tagad padomāju. Ventspils, Batē, Aleksandrija. Krāsas. Tas, Zeltens. Kazakstānā kādā. Diemžēl krekls būs... Balts. Balts. A bitum bija nice. Kādas krāsas. Sarkanzils. Būs pilnīgi nice. Jāvēlis krekls. Dubrā. Nice. Naikiņš, nice. Nu šito pats savu gribētu. Vai ne? Jo šķiet, man nav neviens futbola krekls. Nebīts. Magnētiņš, pat ledus skart magnētiņš. Kaspars Dubra. Tas nav. Tas tu? Nu ja. Uz magnēti. Kaspars Dubra, ja. Tu pa mērču savs, tas tu? Ja? Nu jā, nu. Neveiksmīga bilda kaut kāda. Vai es akals. Nu ko? Pagaidi. Caparīt. Smuki. XL, tu tik, tu teici par nē. Jā, man XL izmērs, jo viņa pa īsi ir man. Tu XL izmērs, vēl. Labi, turi. Cepura slavenā. Slavenā kepka. No PPK čata, tu esi čatā, kam gribētu. Nē, redzi, bet te arī skandāls. Paga, nevajag. Skandāls. Šeit ir ar Krimu Ukraina. Pareizi. Pareizi ir. No izlases, no izlases krekla aiz. Noņēma, no izlases, bet šeit ir. Slava Ukraini, girojam slava. Forša. Nice. Davai, velc. Kas ir agrovista? Agronomu kantors. Okay. Prezidenta mūsējā. Nu, un kurš iegūs? Kurš iegūs? Nopietni. Kas ir? Mājuši gājo. Nu, nedirs. Atkal. Atkal. Ne. Nu, nav viss. Davai vēlreiz. Nē, vienkārši... Māja piedod. Vienkārši, tu zini, ko es izvilku pirmo? Kaspars Dubra futbolists. Es lieku iekšā, ja tu viņu izvilci. Mamma, starp citu, mamma vairs nav Patreon. Viņa vēl cīnēts. Tā. Mamma, veiksim. Vēlreiz? Mamma, vēlreiz. Es kazino iet, mamma, jau piekto reizi izvēl. Mē, šis labs. Nu. Mārtiņš M. Mārtiņš M? Mārtiņš M. Mārtiņš M? Apsaicam! Jauns, laikam, un tāds. Dāvana kompleks to Kaspara Dubras. Grūzīte. Krekls. Kaut, tas būtu ēdiski, ka es palūtu Kaspara autogrāfu te virsū.
Es domāju, ka jā. Nav kāds marķieris? Varbūt viņš... Varbūt viņš gribēs vilkt. Kur tas interesē? Nu... Nē, nevajag. Ja... Nē, vai vajag? Vajag! Vajag, labi. Come on! Kamēr mēs gaidām, Kaspar, mēs sapratām, tu esi vēl jauns, tagad bez ironijas. Ceram, ka spēlēs kā minimums vēl 5 gadus, 6. Tas muguras vaks, varbūt sāpīgs jautājums, varbūt uz beigām, ne? Kā tu redzi savu vispār dzīvi pēc futbola? Jo es zinu, ka tu esi gudrs puika, tu bieži domā par dažādām lietām. Esi domājis par to vispār? Nu, protams, nu, jā. Ar dzīmeni esmu runājis par to, bet godīgi gribas tagad... Es pilnīgi skatos uz futbolu uz to brīdi un gribas maksimumu izspiest. Mm-hmm. Jo man tagad līgums beigsies, es negribu... Es gribu dabūt... Virslīgā negribu vēl, ja? Bet Rīga FC? Labu līgumu dabūt, jo es saprotu, ka man palika kādi 2-3 gadi ļoti labā līmenī. Jā. Ļoti labā līmenī. Pēc tam jau skaidrs, kā veselība man dos. Tā kā, nu, tagad fokus uz futbolu. Un tad jau redzēs. Nu, to, ka man pēc futbola spēlēšanas nevajadzēs uzreiz iet strādāt uz to brīdi, jā. Tas man tas... Ja tev piedāvā pēkšņi Rīga FC rītā 25, pašam valga 25 pakas mēnesī, tu saki jā? Es pats viņu aizvadīšu. Es kā es... No šeienas varu iet uz zonu. Nav tā. Nu kā, Baba Jāns, kas sliktāks, vai garāks? Pat gribi būt? Žīgi, es domāju, ka nē. Tu domā, es domāju, es ne, man nav tāds raksturs. Aģents? Iespējams, kaut kāds futbola funkcionārs gan, jā, man tas būtu tuvāk. Vairāks tuvāk sirdī, jā. Nu runā, tu māki federācija derēs. Aberdaini, čiu, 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 čiu. Latviski runā, lai futbolists. Kas? Nē, vispār. Kla, palūksim, Kaspar. Paga, no sākumā saskandinam. Paldies, Kaspar, kā atnāci. Paldies, pats. Aicinājums. Paldies, ka skaties, paldies, ka esi Patreons. Starp citu, jā, tas arī, nu, katrs Patreons mums svarīgs, bet. Parakstot krekliņu, novēlē mūsu biedriem, mūsu skatītājiem. Kaut, kur vēlies, patiesībā? Ne, tev jāpalīdz vienam. Es nodošu parakstīšu. Protams, labi. Jā, jā. Novēlēt? Jā. Ai, nu ko? Gribētu tos jaunajā gadā novēlēt visiem, protams, stipru veselību, atbalstīt pa pāris kausiem tos divus cilvēkus, kuri sēž te un kas stāv aiz kameras. Latvijas izlase. Jā, atbalstīt futbolu, to sektoru, kurš nāk uz spēlēm, futbolisti to ciena ļoti, ļoti, un gribētos, lai tas iet tikai augstāk, augstāk, gan rezultāti futbolā, gan tas sektors, lai augu. Jā, Kaspars Malcis, Kaspars... Vai ne? Daiņas Kulnieks. Māk runāt, jā. Starp citu, mani vēl viens rādam jautājums. Nu, Zemļīnskis, tik labi beidzām. Pagaidi, nu, okei. Okay. Zemļīnskis, kā izlases treners, tā kā, viņš jau pļāpīgs bija? Es godīgi ļoti slikti atceros. Tieši daudz runāju? Es negribu atcerēties. Okay, skatrs. Jo, ja tu sēdās, viņš tāpēc neatcerās. Labi, viss. Kaspar, veiksmēr, galvenais tu bez traumām un pareizo lēmumu pēc pusgada līgums ir beidzis. Paldies. Un tiekamies stadionos. Drīz. Vēlams jaunā futbola stadionā. Aizpastā. Paldies, Lāva Salom, paldies mūsu draugiem Betsafe. Patreoniem pareizi. Paldies Patreoniem, paldies vecākiem, vienkārši paldies. Un mēs turpinām. Tiekamies februārī. Nē. Jā. Nākamnedēļ. Kādreiz. Tā. Čau.